Labs vakars, dāmas kungi, atvainojos par nelielo aizkavēšanos, bet, nu, ņemot vērā, ka šis ir pop-up šovs, tad aizkavēšanās ir lieta, ko es domāju, ka mēs varam arī nedaudz pārdzīvot. Un šīnī laikā, laiks, ka mēs varam pārdzīvot diezgan daudz, un tas ir arī tas, ko mēs centīsimies pierādīt. Dodas devējiem, atdodas ir viss šī projekta nosaukums, un mērķis ir gaužām vienkārši palīdzēt kultūras darbiniekiem, kur šobrīd ir dīkstāvē, un... Viena svarīga lieta, kas mums ir ienāks prātā, pirms mēs ķeramies pie viesiem un skatāmies, ko mēs jums esam sagatavojuši, parunāt ar pašu galveno cilvēku Latvijā, kurš atbild par kultūru, tādā ziņā nekas nav mainījies, tas ir Latvijas Republikas ministra prezidents Nauris Puntulis, ministra prezidents Redzikā, varbūt es jau novēlu, kultūras ministrs Nauris Puntulis, un mums bija lielisks plāns, sazināties ar viņu Zoomā, bet kā jau bieži vien gadās, lieliski plāni nevienmēr izdodas, tāpēc mums ir jauns plāns ar viņu sazvanīties. Redzēt, tas nozīmē, ka jums nebūs tieši iespēja, bet iespējams, ka dzirdēt gan, jo mums vajadzētu saprast, vai kultūras ministrija ir ar mums šī jautājumā, un vai arī viņi uzskata, ka... Sveicināti, Pundarkungs! Jā, labdien! Man nav nejausmas, vai var dzirdēt visu labi, bet... Ļoti labi dzirdu. Jā, mēs izrādās, ka jūs arī labi dzirdām. Man jums ir reku jautājums, un arī droši vien, ka skatītājiem ir tāds pats, vai jūs atbalstāt mūsu iniciatīvu, dosdevējiem atdodas atbalstīt kultūras darbiniekus? Jā, es gribētu sākt ar to, ka mēs šobrīd visi dzīvojam ļoti sarežģītā laikā, varbūt nedaudz drūmā laikā, Un tādēļ varbūt es vispirms aicinātu divas lietas. Vispirms es aicinātu mēģināt nedramatizēt situāciju, šī situācijā saredzot šo situāciju, skatot tikai katrs caur savu prizmu. Un otra lieta, ko jau pati galvenā, ko es aicinātu šī brīdī, šis noteikti nav laiks, kurā mums vajadzētu meklēt vainīgos, meklēt atbildīgos, vienalga vai valsts personā, vai institūcija personā, vai viens otrā. Šis ir laiks, kas mums dos, lai mēs mācītos vairāk ieklausīties pirmkārt katrs sevi un ieklausītos viens otrā. Šis ir laiks, dots mums laiks, kurā mēs viens otram mācītos palīdzēt. Visdažādākajā veidā, gan kā valsts, gan kā institūcijas, gan vienkārši kā cilvēki. Šis ir pārbaudījums mūsu empātijai. Un es novēlu šim projektam labu ceļvēju. O, paldies jums liels par labiem vēlējumiem. Tad nu, man vēl atliek tikai apjautāties, nu kā jums pa darbiņu? Šī brīdī saspringti varētu būt? No, ja godīgi sakot, tad es stājoties ministra postenī biju gatavojies uz lielu slodzi, uz milzīgu slodzi, bet no tik lielu, kā tā ir šobrīd kopš marta vidus, laikam es nebiju paredzējis, bet jā, es esmu par to atbildīgs un es arī ar pilnu atbildību to daru. Jā, šī ir cita tipa slodze, visdrīzāk, jā, kādai jūs sevi bijāt noskaņojis, bet, nu, kā jūs vērtējat situāciju šobrīd kultūras jomā? Kā jūs to raksturot? Es domāju, ka kultūras jomā situācija nevajadzētu dramatizēt, kā jūs minēju, jo patiesībā jau tā būtiskākā lieta ir tāda, ka neviens likums, neviens aizliegums nevar kultūras cilvēkam, radošam cilvēkam aizliegt būt radošam un radīt. Un tā jau ir tā sūtība, radoša cilvēka sūtība radīt. Un to jau mēs darām jebkuros laikos, jebkurās krīzēs. Un šī nebūtu nav vienīgā krīze, kāda ir piemeklējusi ne mūsu valsts, ne sabiedrība kopumā. Un nekad jau radošais cilvēks bez radīšanas nav varējis iztikt krīzes apstākļos un neiztiks arī šobrīd. Un tas, ja mums ir šobrīd dažas lietas, kuras mēs nespējam līdz galam atrisināt, nu mēs tās atrisināsim. Un nekur jau tās nepaliks, un mēs patiešām vēlreiz atkārtot, tikai nevajadzētu šī brīdī sākt meklēt, kurš pie kā ir vainīgs, kurš kādu netik precīzi likumu ir uzrakstījis, vai kurš netik precīzi kādas nodokļas ir samaksājis. Tās viss ir otršķirīgas lietas. Pirmšķirīga lieta ir tā, lai mēs šī laikā nepazaudētu savu cilvēcību, bet tieši vairāk ieklausītos sevi un ieklausītos un vairot šo cilvēcību. Jā, pievienojos, un manuprāt, arī šī akcijas ideja ir
tādā pašā virzienā, kā jūs arī runājat, jo situācija, es domāju, ka mākslinieku, kultūras darbinieku jomā, nav ārkārtīgi dramatiska, bet būtu ļoti labi nesagaidīt to brīdi, kad tā jau ir kļuvusi ļoti dramatiska, un mēs vairs nezinām, ko darīt, tāpēc mēs rīkojamies laicīgi. Nē, es patiešām apsveicu šo iniciatīvu, un es arī noteikti nebūtu tas, ko šobrīd teikt, ka situācija ir ļoti laba. Mm. Teikt, ka situācija ir atšķirīga, ja? Un ir daži, kuras šī krīze, ja šī situācija skar mazāk, vai netik tieši, ir daži, kuri bieži, es atļaušos teikt, ļoti atbildīgi, piemēram, nodrukļu politikā, un tos šī krīze skar mazāk, ir tādi, kuri varbūt ir dzīvojuši, arī tas ir jāatzīst, ir tāds starp mums, kuri ir dzīvojuši mazliet viegliprātīgāk. Es tiešām nevēlētos meklēt šobrīd nevienu nosodīt un vainot. Mācāmies būt labāki, mācāmies būt cilvēciskāki un mācāmies viens otram palīdzēt, to arī pierāda šī akcija, viens otram palīdzēt. Jā, un vēl viena lieta, ko es domāju, te jautāt arī cilvēkiem, kas mums nāks ciemos vai arī ar kuriem mēs sazināsimies attālināt. Kas ir tie kultūras notikumi, ko jūs tagad patērējat ikdienā? Droši vien kā attālināt, droši vien kā internetā vai ierakstā, bet... Atzīšos godīgi, laikam mazliet brīvāks bija, salīdzinoši brīvāks bija mirklis, kurā mēs bijām piespiedu karantīnā. Tā nedēļa, tanī nedēļā gan es cik vakars noskatījos kādu metropolitēnu operas iestudējumu, bet atzīšos godīgi, beidzamās nedēļās ir tik ļoti liels nogurums vakarā, ka pat nesanāk tam, jā. Jā, man ārkārtīgi žēl, ka mums neizdevās parunāties Zoomā un redzēt jūs arī baigā, jo tad man liktos daudz adekvātāks. Mans jautājums varbūt jums ir vēlme uzdziedāt šī brīdī, bet tagad pa telefonu droši vien tas būtu ārkārtīgi dīvains jautājums. Bet, Jā, es varu atdobēt uz šo jautājumu. Man nesen bija intervija kādā privātā radiostacijā, un tad jautājums bija līdzīgs. Un es teicu, ka jā, man nesen bija paredzēts arī viens no retiem maniem koncertiem, un tad dienā es Facebookā publicēju kā dziesmu no šīs koncertu programmas, taču šobrīd dzīvu dziedāt tiešajā, ētrā es droši vien neuzdrīkstētos, jo atzīšos godīgi, es esmu atbildīgs pret savu vokālo formu, un tam pat tiešām nav bijis laika, es šobrīd noteikti neesmu tur labāk jau vokālā formā, lai publiski uzstātos. Jā, tas ir saprotam, paldies par sarunu un... Uz saziņu visdrīzāk jau. Jā, visdrīzāk uz saziņu. Tikšu, jā. Lai beidzās. Paldies. Paldies jums, Lēs. Atgādinu vēlreiz, ja gadījumā pieslēdzāties krīpatiņu vēlāk, mēs sarunājāmies ar Latvijas Republikas kultūras ministru. Nav ar Puntuli, no kura laba vēlējumi mums ir saņemti. Tad mēs dodamies uz priekšu. Sveicināt vēlreiz ļoti nepierastā formātā, jāatzīstās, es šobrīd atrodos. Proti līdzekļu vākšanas kampaņā dos devējiem atdodas, kuras mērķis ir vākt ziedojumus kultūras darbiniekiem, kur šobrīd ir dīkstāvē. Un pateicoties, kam es šādā stāvoklī atrodos, es jums labprāt arī pastāstīšu. Tā ir Una Rozenbaum, kas ir šīs akcijas idejas autora un arī organizatora. Labvakar. Varbūt ātri tu varētu pamēģināt izstāstīt, kā tu nonāci pie domas, ka kaut kas tās ir nepieciešams. Pie tās domas es nonācu pavisam vienkārši, skatoties, kas notiek apkārt. Un šī ir viena no retajām reizēm, kad es nevis iesaistos kāda cita izdomātā akcijā, bet man šķiet, ka ir tas brīdis, kad es esmu gatava veidot pati savējo vai mūsējo. Un tad, kad es jautāju cilvēkiem šeit fonu filmas pirms nedēļas, ar bišķiņ mazāk, kā jums liekas, vai mēs nevarētu šo uztaisīt, viņi visi teica, ka jā. Es domāju, ka nevienam no mums neienāca prātā, ka tas notiks tik īsā laikā un tādā apjomā.
un ka visi klātsošie, kas ir šeit, ko neviens neredz īsti, bet es ceru, ka ieraudzīs kaut kādā brīdī piekrita un ar entuziasmu un prieku bija gatava palīdzēt. Bet tā doma radās tāpēc, ka apkārt ir ļoti daudz radošu cilvēki, kuri, piemēram, ir nolēmuši pāriet strādāt uz Rimi vai šaubās par savu profesijas izvēli. Man liekas, ka ļoti būtiski viņiem apliecināt, ka viņi mums nepieciešami, ka mums viņus vajag. Un ka mēs esam gatavi nevis maksāt tikai Rimi, Boltam, Voltam, Netflixam un visiem pārējiem, bet ka mēs esam gatavi viņus atbalstīt ar naudu. Jā, kā mēs esam arī gatavi maksāt. Tā ir laba lieta, kuru samaksāt. Bet, un skaidrs arī, ka mākslinieku atbalsts ir nepieciešams. Viktu, man var drusku ātrumā apstāstīt to... Kur paliek nauda? Vai ko tu man jautā? Jā, tas ir tāds loģisks jautājums, jo skaidrs, ka kultūras ministrija arī atbalsta māksliniekus jau tāpat. Un tad... Ir gan tāpat, gan netāpat. Ir daļa, ko lielie mākslinieki vai kādi, kuri var apliecināt savu nezinu, nozīmību Latvijas kultūrā, viņi saņem radošās stipendijas. Kultūras ministrija un KKF strādā pie programmas, kur atbalstīt visādos veidos radošos cilvēkus. Kamēr tas tiek lēmts, un tas vienmēr prasa diezgan ilgu laiku, lai pieņemt tādus lēmumus, jo ir komisijas, apakškomisijas, iespējams ir nepieciešams kādas likuma izmaiņas, lai varētu iekļaut plašāku cilvēku grupu, tad mēs ceram, ka ar šo te visu akciju mēs būtu drīzāk kā plāksters, nevis kā ilgtspējīgs risinājums. Bet skaidrs, ka cilvēki dzīvo nevis tikai neparedzamā nākotnē, bet šodien un viņiem šodien noderētu līdzekļi. Naudas sadalīšana, par ko ir saviļņojusies Facebook un Twitter inteliģentu sabiedrību, kuriem šķiet, ka šis ir, būs balagāns. Visdrīzāk, ka tas būs balagāns, bet tas būs balagāns jūsu dēļ, jo skaidrs, ka ja mēs taisītu kaut ko super inteliģenti, tad mēs nenonāktu pie plašākas auditorijas, kurai jūs esat tikpat nepieciešami kā šaurajam lokam, kurš zina par problēmu. Nauda tiek sadalīta sekojoši. Viņi nonāk pie Ziedot LV. Ziedot LV pirmdiena būs anketa, kurā varēs pieteikties, norādot jomu, kurā jūs strādājat un kuru jūs pārstāvat. Un tad, tik cik mēs sāksim naudu, tik cilvēkiem mēs dosim, nevis mēs dosim, bet eksperta komisija, kas izvērtēs, vai šī anketa, vai šis cilvēks ir tā kā atbilstošs, vai viņš patiešām darbojas konkrētajā nozarē, katrs saņems vienreizēju pabalstu vai mēnešalgu, minimālas mēnešalgas apmērā. Vienu tādu mēs jau esam savākuši. Vienu tādu jau savāktātu? Mēs pat vēl neesam izgājuši ēterā, kad jau ir savā. Es domāju, ka labi ies ar to savākšanu. Es vismaz ļoti cerētu uz to, jo vismaz aktieru pasaulē ir tāds ļoti izplatīts stāsts, ka tā aktieru... Aktieru maize ir skatītāji aplausa. Aplausa ir laba lieta, bet, kā mēs zinām, ar aplausiem daudz teicis, diemžēl, mūsdienās nevar izdarīt. Tāpēc man prieks. Bet par kultūras patērēšanu kā tādu. Kas ir tas, ko tu tagad? Tagad konkrēti neko, bet pēdējie, ko es esmu patērējusi, ir Satori lasījumi, kas, man liekas, brīnišķīgi bija lasījums, kas bija... par mīlestību, nu pat pēdējais, kurā izrādījās, ka Zēgnieši ir nodzinis ūsas, par ko viņam, protams, ka vajadzēja brīdināt auditoriju pirms tam. Bet tas bija brīnišķīgs. Bija brīnišķīgs lasījums, kas bija bērniem. Tad vēl es noteikti patērēju Rīgas laika video, bet tas ir arī kaut kādā veidā saistīts ar manu profesionālo darbību. Tad jaunā Rīgas teātra izrādes ir brīnišķīga iniciatīva. Un es gribētu, lai man būtu iespēja, tad, kad es viņus skatos, samaksāt kaut vai tikpat daudz, kā es nezinu, es samaksāju par taksi vai kaut ko citu. Tā kā tādas iespējas nav, tad šī ir tā iespēja. Es esmu gatavs aicināt mūsu nākamo runātāju, ja vien tev kādā brīdī sagribās kaut ko. Nē, man ir viens jautājums. Jā. Tu teici, ka tu esi nonācis tādā situācijā, jo kāpēc tu esi piekritis vadīt šādu raidījumu? No, tas ir ļoti labs jautājums, paldies tev. Un vispār nav arī sajūta, ka būtu gatavots, ka mēs būtu sarunājuši, tāds varētu būt. Nē, man liels šaubas šis jautājums neradīja, vai man vajadzētu piedalīties vai nevajadzētu, jo es iedomājos par to, vai šī brīdī nav kāds, kam vēl vairāk vajadzētu palīdzēt kā māksliniekam.
un tā tālāk un tā joprojām, tad es tur varētu sēdēt un ilgi un dikti un gari domāt un beigās arī neko neizdarīt. Tāpēc man liekas, ka šī ir lielska iniciatīva. Ir skaidrs, ka tas atbalsts ir nepieciešams un es tagad nesēdēšu dienām un nedēļām izvērtējot, kam vairāk. Bet kultūra ir lieta, kas mums liekas, ka tik un tā, lai kā mēs arī to patērētu ikdienā šīnī laikā, mēs to patērējam daudz vairāk kā normāli. Un man liekas, ka arī tā jēga un tas atbalsts no kultūras ir daudz lielāks tieši šobrīd. Jo tu vari... Jā, nu tā varētu būt... Paldies, pirādēt. O, lūdzu, ja vēl kāds jautājums droši jautā. Un Rozenbauma, es domāju, ka mēs viņu vēl ik brīdim satiksim arī šeit pat, bet nu, iesim tālāk. Ruta Divanta mums ir pievienojusies no Ziedot LV. Labs vakars. Labs vakars. Ļoti liels prieks, ka jūs piekritāt sadarboties ar šo iniciatīvu un varbūt kā jūs pie tā nonācāt? Nu, mums birojā bija tāds nemieris. Ilgs nemieris, tāpēc, ka tu klausies mēdījus un saproti, ka ir veseli virkni cilvēki, kuriem ir dīkstāvi, kur nevar iziet no mājas. Un to starpās jūs, mākslinieki. Un Ziedot LV faktiski ir, mēs nevienu labdarības akciju nevaram īstenot, ja mums nav dziedātāji, mākslinieki, vadītāji, kuri tā kā palīdz uzrunāt sabiedrību un saka, hei, mēs varam palīdzēt, teiksim, palietīvās aprūpes slimniekiem. Un šī brīdī mēs esam tā kā nonākuši otrā pusē un saprotam, ka palīdzība vajadzīga jums, māksliniekiem. Un domāju, ko es varu darīt? Un tad zvanīja Una un saka, dots devējiem atdodas. Un es saku, jā. Tā viņš teica, un tā mums ir jārīkojas. Jā, laba sakritība tādā ziņā. Es teikšu, likumsakarīga sakritība. Nu, tur faktiski ir divas lietas. Arī tāda ļoti egoistiska. Es tā padomāju, ja pēc Covid mēs iznāksim ārā, un jūs vairs nebūs. Uh-huh. Nu, tad man būs jāiet un jādzied. Un vai es to varu nodarīt tā kā savai ģimenei un sabiedrībai? Droši vien nē. Un otra lieta, kāpēc es vēl padomāju, kāpēc mums jāatbalsta, jo... Es nezinu, vai tā ir, bet ir man tāds stereotips, ka tad māksla rotas grūtībās, badā, augstumā. Jā, tāds ir dzirdēts. Un iedomājies, jūs tagad iznākat pēc Covida un esat kaut ko saražojuši, un tad man jāiet ir tur, jāizlasa tas, un es tā kā tāda, nu, jutīšos, nu, tā kā nekulturāli nespēšu visu apgūt. Nu, labāk nē. Labāk, kā tagad izlasu recenziju, jā. Ir skaisti, jā. Nu tā, bet patiesībā es, ja tā nopietni runāju, nu ļoti gandarītas to, ka mēs varam to dots devējiem atdotas, ka mēs varam sabiedrību aicināt palīdzēt, un tas ir ļoti viegli. Jāienāk ir tikai Ziedot LV mājaslapā, un jāsaprot, cik no manam acīņa izņemot, cik es nejutīšu. Nu, piemēram, nu, ja tev makā ir 10 eiro, tu vienu atdot kādam. Nu, nav vai ne? Īsti tāds sajūtas, ka ir kaut kas zaudēts. Un citiem cilvēkiem varbūt maciņā ir 100 eiro, viņi var atdot labdarībai 10 eiro. Un tā mēs savstarpēji apmainamies ar šo te palīdzību, un tā mums ir kaut kāda nākotne sabiedrībai iespējama. Jā, tādā ziņā, laikam tā lieta, ko ikdienā ir grūti atcerēties un piefiksēt, ka, lai ko mēs nepirktu, mēs kaut ko atbalstām. Abonējot Netflix, kurus tam citu, kuram diezgan labi iet tagad, es saprotu, ka tur abonējumu skaits ir audzis, bet visas izrādes, un kuras tagad Latvijas teātri ieliek internetā, nu tās mēs vienkārši varam tāpat apskatīties, un par to arī nav tāda bajā sajūta, ka būtu jāmaksā, bet man liekas, tas atbalsts būtu noderīga lieta, un es ļoti ceru, ka, un es patiesībā zinu, ka mākslinieki to ļoti labi novērtēs, jo es nedomāju, ka šo situāciju ar šo vienu akciju var pilnībā atrisināt, bet tā ir laba sajūta, ka tu esi vajadzīgs. Nu, tāpēc tas arī ir, nu, no vienas puses tāds žests, tā
Manuprāt, jebkuram ir svarīgi pateikt, tu esi vajadzīgs, tu esi svarīgs, man tev darba patīk, un tā ir iespēja mums tagad to izdarīt ar savu naudu nobalsot. Jā. Un es nezinu, cik mēs šajā labdarības pop-up akcijā spēsim saziedot, bet es teiktu, ka nav svarīgi tā summas lielums, bet ir svarīgi, ka mēs vispār piedalīmies, un jau es redzēju tikko pirmie pārpa 500 eiro ir ieripojuši, un tā tas nozīmē, ka cilvēki grib palīdzēt, atbalstu, un nu jā, tas tik liecina, ka mums kaut kādā nākotnē būs arī pēc Covida. Jā, tas klausā. Kas ir tas, nu ko jūs tādā esat interesanti atradus, jo tad tas jaunā saruna, jo nevis jautājums ir uz kādu izrādi, kāds bija aizgājis vai uz koncertu, bet kas ir tāds interesants jūs pārsteidzis kaut kur attālinātā skatīšanās formātā? Nu, es jūtos pilnīgi lūzera, jo es nesaprotu, kur cilvēkiem ir tas laiks noskatīties Metropolona operu vai noskatīties tādu un šādu izrādu. Vienīgā, kad es gribēju Revidentu noskatīties, kas bija izlikts uz 72 stundām, tad pēdējās divās stundās sapratu, nu man tas ir jāizdara. Protams, es to nevarēju izdarīt, man tur internets negāja un tā. Faktiski, mana dzīve tādā labdarības dzīvē nav mainījusies. Man tikai nākusi, es kļuvusi par pedagogu savam bērnam mazajam. Un es jau skolotēju aizrakstīju, ka es esmu nesekmīga un atņemiet man šo, vai es izslēdzu tu līdz liecības, jā. Tā kā man īsti tāda laika tam nav, un, nu jā, man jau kolēģis zina, ka mums darbā uz galda ir grāmata, Noris Ikstens mācas piens, un es saku, es viņu lasīšu, neaiztieciet. Un tad kāda kolēģi saka, es viņu varu aizņemt, es saku, jā, ņem, tad viņa atliek atpakaļ, un tad prasa, cik tālu es esmu tikusi, un es saku, es tu līdz viņu lasīšu to grāmatu, un jā, nesanāk, bet ir kaut kādas lietas, ko es sapratusi, ka ir grūti skatīties attālināt. Nu, teātri ir grūti skatīties attālināt, man tā liekas, vai tomēr kādu simfoniskās orķestra koncertu. Nu, varbūt, ka man nav tik laba tehnika mājās, bet man gribas to klātieni. Nu, tur ir drustiņi tā, pieņemsim, JRT repertuāru ar lielu prieku noskatījos, gan Revidentu, gan stāstu par Kasparu Hauseru un Zilā kalna Martu arī tur. Un mans novērums bija tāds, ka tur drustiņi vairāk man kā skatītājiem ir jāstrādā. Man drusku tas no tā klātesamības, neesamība ir kaut kā citādāk jākompensē ar tādu lielāku pieslēgšanos tam visam klāt, bet ir iespējams. Ticu, es zinu, kā teātrī varbūt kāds klepo, bet mājās kāds ēd, morai ūdeni tolte. Nu, tā kā nevar visu laiku ņemt. Tā, un tad uzliekot pauzi, tas nav tā kā mums ļoti, ļoti pietrūkstās klātbūtnes kultūrā, un kaut kādas laiks ir jāpārdzīvo. Tas, ko es gribētu teikt, noteikti ir kādi jau skatītāji, kas skatās un domā, nu, kur tā nauda paliks un kas tur notiek. Labprāt izstāstīt to. Ar vienu sakot, Ziedot LV portālā var noziedot no jebkuras internetbankas. Ļoti viegli, internet tiešsaistē. Jums paprasīs, ko no kura banka prasa, lai tiktu līdz jūsu kontam. 100% nonāks ziedojums tieši dots devējiem atdots projektam. Tas nozīmē, ka nekādas komisijas maksas ne banka, ne Ziedot LV neietur. Un tam, cik saziedots, var sekot tiešsaistē. Tad tikko kāds noziedo 5 eiro, tā summa palielinās. Nu tā, nu mēs tur tajam aciņā krāsim to naudu, tad 1. maijā, kad būs noslēguma pasākums, mēs sapratīsim starp finišu, cik ir saziedots. Nu, protams, ziedošana varēs turpināties. Tad būs iespēja pieteikties tiem, kas vēl saņem šādas palīdzību. Tad pieteikuma anketa. Es ceru, ka tā būs gana vienkārša, pasakot, kas tad ir dīkstāvs dēļ, nobrucis kādas lietas un tad mēs vienosimies ar mākslinieku, noslēgsim atbalstu līgumu un pārskaitīsim naudu uz kontu. Es jau sazinājusies ar Finanšu ministriju, ka viss ir legāli, to drīkst darīt. Un, protams, ka atskaita, kā ziedojumi tiks izlietoti, tie arī būs pieejami ziedotājiem mājaslapā. Tā kā, nu, tie cilvēki, kam mēs piešķirsim palīdzību, mēs viņus arī uzrakstīsim. Par summu, nu, grūti teikt, cik saziedos, tik sadalīsim, ja? Tad tā kā vienam. Es, protams, gribētu, ka mēs varētu to atbalstu tādā minimālās algas apmērā, kas ir 430 eiro, bet mēs teiktu, jebkurš atbalsts ir labs un cik, nu, Latvijas sabiedrība būs spējīga saziedot, tik mēs arī nodosim tālāk. Jā, es domāju, ka mākslinieki lielu prieku ņems pretī un būs priecīgāki, smaidīgāki, kas vienmēr ir laba ziņa. Paldies, ka jūs pievienojāties mums, paldies, ka atnācāt arī uz studiju.
Un gribētu pavēstīt arī skatītājiem, ka mums tā ir ļoti ierobežots cilvēku daudzums uz vietas, tādā ziņā bez panikas, visi mazgā rokas, visi par visu parakstās, kā jau tas ir mūsdienās pa jaunam pieņemts. Jā, par katru šķāvu un katru klepus uzliesmojiem ir jāveic paraksts arī šeit. Paldies jums vēlreiz un cerēsim, ka mums labi ies. Paldies par atbalstu. Es ticu, ka mums labi ies. Paldies. Jā. Labs vakars, Samanta Tīna, dāmas kunga, mums ir pievienojusies. Labvakar. Labvakar. Tas būtu bijis dīvaini, vai ne, kad tu nebūtu pievienojusies? Mēs vienkārši būtu apskatījušies tādus video. No. Tas tiešām būtu dīvaini. Bet vienalga, ja es man šeit nebūtu, man vienalga, tas būtu patīkami ļoti. Jā, bet tu esi, un tas ir patīkami savukārt man. Kā paši sajūta vakarā? Labi. Jā. Turamies. Turamies, jā. Šis ir labi brīdis, kad turēties un pārbaudīt savas spējas. Cik var noturēties. Es savēju, ka tu esi diezgan tieši saistīti patiesībā ar šo atsalto daudzo notikumu dēļ, jo pēc lieliska starta Supernovā tev sagadās tā, ka lielais brauciens un uzstāšanās Eirovīzijā. Atkrīt. Nu jā, sanāk tā kaut kā zīmīgi par to, jo man kolēģi jau tā mazliet aiz līdzjūtības arī iesmēja par to, ka nu, cik gadus es esmu centusies un mēģinājusi un vienmēr ir mazliet pietrūcis līdz tam finišam, līdz tā lielai uzvarai un te pēkšņi es to izcīnu un te nu COVID-19. Nu, ir kā ir, tam tā vajadzēja būt un ir tas viss, protams, skumīgi, bet nu, mēs esam šeit un tagad, ir situācija, mēs mainīt nevaram, tā tad ir jāmaina attieksme pret šo situāciju. Nu, cik daudz man tas dosies, tad šobrīd katru dienu nu, ejot gulēt raudāšu spilvenā, vai tas, ko mainīs, nemainīs tieši neko. Jā, bet nu, kaut kādu brīdi viņi taču nu, paraudāja tā spilvenā. Nu, es taču esmu sieviete, es esmu emocionāli būtne, nu, man ir atļauts tas viss un piedodams. Protams, sava skumja bija par to, un, protams, arī kāda asara, un tas ir tikai cilvēcīgi. Nu, jā, tas jau
nu, savā ziņā dziedātāju pasaulē. Tas jau ir līdzīgi tā kā daudziem sportistiem arī, kas gatavojās olimpiādei, sagatavojās un gatavosies gadu nākamajai olimpiādei. Tur jau tā lieta, jo man kā dziedātāji tas bija viens no maniem tādiem karjeras mērķiem, kuru es vienkārši, mana ambīcija to sasniegt un tur būt, to izdarīt un godam pārstāvēt mūsu valsti, jo es zinu, ka Latvija var. Man šitās visas runas, kas pirms ir bijuši katras Eirovizijas atlases, kad Latvija ir jāņem pauzi un kad mazliet ir jāpaskatās un jāatpūšās un tad varbūt kaut ko jaunu izdosies mums konkrēt spēju, kā saka, saražot, uzražot. Es tam esmu tā kā pret un es domāju, ka ar mums viss ir kārtībā un šogad es biju pilns paru to braukt un skaļu un kārtīgi pateikt uz lielās skatos, bet nu, ir tā kā ir. Jā, tu biji sagatavojusies, laikam, ļoti skaļi pateikt, jo sanāca tā, ka nevis Latvija paņēma pauzi, bet visa pasaule paņēma pauzi. Visa pasaule paņēma pauzi, un zīmīgi ir tas, ka man ļoti daudz Facebookā un visos citos sociālos manos profilos man ļoti daudz raksta par to, kā es varēju paredzēt to. Jo mans priekšnesums bijis tik zīmīgs ar tiem sprejiem, ja, manām backvokālistiem, ar šīm aizsargu maskām, ja. Un, protams, es... Jūs bijāt gatavi, principā? Mēs bijām gatavi, man saka, es to varēju paredzēt. Un ļoti daudz arī, es, protams, tādas negatīvas vēstules arī saņēmu par to, ka, ach, tu zināji! Tu biji tā, kur zināji, mums neko neteica. Tā tad tur jau kaut kas slēpjās, kaut kas apakšā. Un tad es tā arī pasmēju pie stēvs, ka, nu, cilvēki to ir pamanījuši. Jā. Malači. Malači. Un kas ir tas, kā tu pavadi šo laiku visnotaļ interesanto? Zini, kā... Konceptēšana, es domāju, atkrīt no kaut kādu lielu jā, bet atkrīt, kā un... es saku, tas, kas mans, kā es saku, arī es pelnu to maizīti, jā, viss ir atcēlies, un arī man ne tikai Latvijā, bet arī Lietuvā. Bet, nu, ieslēdzies ir kaut kāds tas cits mazliet domāšanas veids un kaut kā no šī laika pašizolējoties vajag atrast kaut ko produktīvu. Un manā gadījumā ir tas, ka vienkārši atvēlēt laiku tam, ka es iepriekš teicu, ka man nav laiks. Man nav laika tam, man nav laika tam. Nu, droši vien, ka tev arī ir tāds daudz lietas, man nav laika tam, jo ir darbs. Tad, ja tam visam ir laiks. Un tik un tā, man personīgi nav laika. Nu, tu, tas ir tas, tā otra puse stāstam, bet manā gadījumā ir kaut kā ieslēgušās kaut kādas citas maņas, manuprāt, un vēlme darīt kaut ko. Mēs ar manu draugu esam izveidojuši mūsu līniju džemperiem, bučiņas un piķis nav problēma. Un šis mans draugs arī, cik es zinu, būs nākošais viesis pie jums. Un tādā veidā mēs šajā depresīvajā laikā varam iepriecināt arī sevi, citus. Un varam teikt, ka mums abi šīs kolekcijas aizgāja, teiksim, uz Urānu. Un kaut kā iepriecināt tos cilvēks ar kaut kādu pozitīvu devu. Vai es to būtu varējusi izdarīt, ja viss būtu tādās pašās lietas? Noteikti, nē, man nebūtu tam laiku, un vairāk es visu būtu nodevusies Eirovizē. Ko es, protams, ja man liktu šobrīd izvēlēties, es noteikti darītu to. Mm-hmm. Bet kā es iepriekš teicu, ja tu nevar mainīt situāciju, ir jāmaina attieksmi pret situāciju. Un kaut kā, jo mēs to visi šobrīd piedzīvojam. Un ir tās visas lietas, pavērst mazliet savādāk, un arī tie paši koncerti, es tā padās komunicēju ar saviem faniem Eiropā un Latvijā, un es taisu arī mājas koncertus, un ir ļoti daudz arī tādu pieprasījumu, ka jāiefilmē ir tieši Eirovizijas dziesma un vēl kāda dziesma, un tad jāsūt uz Spāniju, un tad viņa taisa tā kā home koncerts, un tagad tūlīt arī būs nākošais tieši Eirovīzijas no Eirovīzijas organizatoriem lielais tā kā home koncerts. Tā kā ir arī ko darīt, es nekad nebūtu iedomājusies, ka šobrīd viss tas būs tā pavērsies tīri digitāli, ka es filmēšu mājās, istabā, kā es dziedu, kā es uzstājos, ja, un tad tu skaties vēlreiz, kāds izskatās, pats sev vairāk sāc analizēt, ja, no malas, jo tu vari noskatīties uzreiz materiālu, un tad tu sūti prom, un tad tu gaidi feedbacku, un jo bez tā nevar. Tas nav tā. Satiksimies tajā un tajā datumā, tur un tur. Mēs satiekamies tajā un tajā datumā, manā Instagram profilā vai Facebookā. Bet cilvēki, manuprāt, arī ar to ir kaut kā apraduši. Un paldies Dievam, kam paliek mājās. Jā, tādā ziņā, ka tu zini, ka otru pustam ekrānam
viņi ir un viņi seko tam līdzi. Jā, tā, tas ir interesanti, jo sanāk tā, ka mēs esam, lai arī attālināti, ļoti bieži satiekamies, bet patiesībā nu, caur to, ka tās sarunas notiek visu laiku no mājām pārsvarā, mēs esam diezgan satavinājušies, jo es nezinu, tik daudz cilvēku pie manas mājās kā šobrīd šiem nekad nav bijis, un es ļoti nelabprāt arī viņus tur gaidīju jāatdzīstās līdz šim, bet tagad kaut kā liels... Nu, tā ir, un es arī domāju, ka pēc šī perioda ļoti daudz kas arī pamainīsies, jo es arī savus kolēģus aptaujājot, kuri strādā no mājām, jā. Daudz mēs lietas vispār sapratīsim, cik izmaksā biroju, jā, biroju telpas un vispār. Es sapratīšu, ka to visu var tāpat darīt, attālināt un pat produktīvi, jā, man ļoti arī patīk šīs reklāmas, kas šobrīd ir televīzijā, jā, kad biznesmeņi pieslēdzās pie datoru, jā, viņš sēž mājas pidžama biksēs, jā. Tas ir diezgan amizanti, bet tā ir reāla realitāte šodien un... ka tos visas lietas, un paldies Dievam, ka šī IT sfēra ir tik ļoti attīstīta, ka mēs to varam projām darīt arī no mājām. Nu, redzi, beidzot ir jēga, jo mēs visu laiku priecājāmies par to, cik mums ir kvalitīvs internets, cik ātrs un kā nu mums tur iet, un ko to mēs ar viņu baigo varējām iepasākt. Un tagad skat. Šeku reku, kā nodar. Jā. Labi, ka tā ir. Jā, bet runājot par kultūras pasauli, kultūras darbiniekiem un vispār kultūras kā tādas nozīme. Kādas tavas ir pārdomas? Kam mums tā kultūra? Kultūra ir mūsu identitāte. Tas ir tas, kas mēs esam. Un bez šīs kultūras, bez šīs identitātes, mēs kā tauta arī, mēs ne ar ko tad neatšķiramies no citiem. Tā ir tā mūsu identitāte, ar ko mēs ar skaļu vārdu ejam pasaulē, mēs esam Latvija, un šī ir mūsu kultūra, kas zem, kā, zem šīs identitātes mūsu paražas, tradīcijas, iezīmes un viss pārējais. Tā ir tā kultūra, un šobrīd, manuprāt, kas ir ļoti aktuāli arī, teiksim, es par to arī ļoti daudz domāju, kam tas šobrīd ir vajadzīgs. Bet, ziniet, es arī esmu no tiem dziedātājiem, kas ir bijusi uzstāties Afganistānā mūsu karavīriem, ja, teiksim, viņu tam garīgi mentālim atbalstam, tam suportam. Un šobrīd ir pilnīgi identiska situācija, ja, kad nevienam nav šī iespēja aiziet nopirkt biļeti tajā un tajā laikā un datumā, aiziet šo teātri, izrādu šo koncertu vai kā citādi baudīt to, bet... Cilvēkam ir šī vilkme pēc šīs identitātes, pēc mūsu identitātes, pēc šīm paržām, pēc šīs kultūras. Un ja viņas to nebūtu, tad mēs arī domājam, ka mēs kā tauta arī varam pazust. Un tas ir tas, ar ko mēs atšķiramies no visiem pārējiem. Un katrai valstī tā ir sava kultūra, sava identitāte. Un to nedrīkst pazaudēt. Un tas ir tas, pēc kā cilvēki arī alkst un tiecās. Un turpinot iesākt to pārdomas par kultūru, kad tu redzi, kāda būs tās nozīme, tad, kad mēs būsim cauri šim lockdownam vispārējam? Nu, es ļoti daudz esmu, jā. Tev būs daudz koncertu vai maz koncerti, vai tu domā koncertos par kaut ko citu runāt, nekā tu līdz šiem esi domājusi? Bedīgākā ir tā situācija tā, ka es saprotu, ka kultūras sfēra būs pēdējā, kas atgriezīsies savā ierastajā ritmā, jo vajadzēs sakārtot ekonomiku, lai vispār viss varētu funkcionēt un darboties kaut uz pusi tā kā līdz šim, un kultūra, diemžēl, būs pēdējā, kas sāks kustēties. Es domāju, ka noteikti koncerti būs mazāk, kaut gan mēs jau te meļojām starp saviem kolēģiem, jā, kad rudenī būs 20 koncertu dienā, jo visi tie, kas ir atcelti un visi, kas ir kancelēti, tas nu gan būtu skaisti, jā. Tas, nu, protams, mēs varam, ka tas ir praktiski un fiziski neiespējami un arī izmantojot visus gadžetus, bet tā noteikti būs, kad koncerti būs mazāk, jo tāpat, cilvēki baidīsies grupēties ļoti, teiksim, lielās masās un tāpat tās ir tas pats kultūras namas, tāpat ir kaut kāda, lai tā ir kā open air skatuve vai aizstrāda atvērtā. Cik pilsētas svētki jau ir atcēluši savus svētkus, ja? Un tāpēc, kad cilvēkiem tāpat būs kaut kādas zināmas bailes un šī pati distancēšanās, kas, diemžēl, arī kā mēs to šobrīd varam novērot,
izsauca arī kaut kādas negatīvas rīcības vienam pret otru, un man bail, ka šajās pulcēšanās vietās, ko ar laiku centīsies pamazām atjaunot, arī kaut kas tāds varētu pēkšņi kādam nepatika, kāds viņam pa tū pienācis, vai uzšķaudīs, vai uzklupojas ir. Un... Nu, tas tā varētu būt, bet es domāju, ka tas... Atties atpakaļ vecējās lielās ļoti, ļoti lēni, un kādus es tā kā secinājums esmu izdarījis priekš sevis, to mīļā dargie skatītāji un klausītāji, kas ir mums. Šis jāpieraksta? Šis ir jāpieraksta, un kaut kur sev jānoliek ļoti labi, ļoti labi tādā sasniedzamā vietā uzreiz un nakts laikā vai kā. Esiet uzmanīgi, par ko jūs sūkstāties. Esiet uzmanīgi. Ja jūs sakat, ai, atkal tas darbs, noriebies tas darbs, miļījums bija darbs, jūs gājāt uz darbu, ai, jā, vai tur tie bērni uz to pulciņu, un tas tagad, ai, kā tas pietrūkst, ja, tiem bērniem, tagad bērni visu laiku sēž mājās, ja. Nu, es arī teicu, man sākās viss tas laiks, un man tā ceļošana ļoti daudz sanāk starp Latviju un Lietuvu, mums bija... Tāds brīdis bija, ka es biju ļoti nogrus, un tā es saku, nu, kaut vai divas dieniņas, tikai pasēdēt mājas, divas dieniņas, un viss, man viss, par visu es pateicīgi, es par visu priecēju, bet divas dieniņas vienkārši pabūt mājās. Nu, lūdzu. Jā, kā būtu ar diviem mēnešiem? Kā būtu ar diviem mēnešiem, tā kā lūdzu, esiet uzmanīgi, par ko jūs čīkstat, jo ir vēl vien tā ar kā paruna, kad kungs stāv trolejbusā, un viņš pie sevs domā. Darbs apriebies, sieva apriebusies, bērni neklausa, visi riebjās. Viņam aiz muguru stāv viņas arganģēles. Un visu pierakstu, viņš jocīgi katru reizi viens un tas pats. Bet man šī vēlams ir jāizpilda. Tā kā, mīļa, novērtējiet to, kas jums ir šeit un tagad, ka jūs varat iet celties no rīta un jums ir daļ kā celties un jums ir iespēja nopelnīt savu maizīt, lai jūs ar ko pabarot savu ģimeni, aizvest savus bērnus izglītoties dažādiem pulciņiem, iziet vienkārši ar saviem draugiem uz kafiju iedzert. Mēs ar draudzenes var aiziet kūciņas, aiziet paēst, papļāpāt, vienkārši būt kopā, tā kopā būšana. Bet interesantākais tas, ka mēs to kopā būšanu tik ļoti daudz esam vienmēr uzsvēruši. Kopā būšana, kopā būšana. Tagad, manuprāt, visi pa īstam saprot, cik ļoti tas pietrūkst. Jo tad, kad tev ir tas pieejams un sasniedzams, nu jā. Tiesa. Daudz man sarakstā ir no taviem ieteikumiem jau ielikts, bet mums ir paredzēts priekšnesums ar tevi sarunāts. Jā. Lai nebūtu tāda sēdēšana, jā. Un es gribu arī tu šajā laikā, tu viņu izmanto liederīgi, jā, es gribu tev iemācīt. Iemācīt. Arī kaut ko no savas Eirovīzijas dziesmas. Tu esi mieru? Jā, es vienmēr es gribēju. Žēl, ka tev nav tādas līdzīgas kostīmas kā man, jo tas tā ir, nu, teiksim, tas tā, tam tā ir jābūt. Es aicināšu tev celties kājas. Zini, ir tā mana Eirovīzijā tās kustības. Jā. Tā ir still breathing dziesmā. Jā. Es gribu tev viņus iemācīt. Darīsim tā, ka pirmoreiz mēs darīsim kopā, tad darīsi tikai tu. Aha. Un tad es tev iemācīšu vienu viszīmīgāko vietu dziesmā. Labi. Tas ir tā. Es būšu tavs piedējotājs. Nē, tu būsi duetā ar mani. Tā kad tā atbildība tev ir lielāka. Labi. Ja? Tad būs jādara tā. Tā tad dropa vieta sāksies, un tad kustīs. Mēs sākam šo kāju. Jā, kreisā es un viņu sauc. Un tad ir šitā. Šitā. Dropa vietu. Jā, četras reizes. Tad kā es atpazīšu dropa vietu? Jā, bet mēģina tā organiski, lai to galvu tā iet. Nav organiski? Tā. Jā. Ļēmina. Okay, jā, sarunā. Tieši tā, tas ir viens, divi, trīs, četri. Tad būs jādara tā. Viens, divi, trīs, četri. Viens, divi, trīs, četri, jā. Jā, ideāli. Jā. Un tad es to ļaušu. Šitais, viens, divi, trīs, nē. Ko? 1, 2, 3, 4. Aha, 1, 2, 3, 4. Nu, tu sapratīsi. Nu, jā, nu, un tālāk es tev ļaušu tādā, tad tu redzēsi, te būs tāds kā grūdiens. Jā. Un tad atpakaļ. Jā. Jā, šitā. Šausmīgi sarežģīt, jā. Un tad pats galvenais, kas ir būs jāiet vēl būs kaut kas. Jā, būs jāiet šitā uz leju, un jāpnes ir ar zemē, un tad tā jānostājās. Jā. Sabrat? Labi, tā jā, es jau tādu vēl, un tad smuk jānostājas. Ideāli. Tad būs tāda repa vieta. Tu ko? Jā, būs es nelikšu repot. Es arī baigā repot, vai neesmu, jo, lai man visi piedomu.
Būs tāda vieta, kas ir šobrīd Eiropā vispopulārākā. Jā. Tur ir vieta tāda, I am a composer! Un, kad es teku composer, man jādara tā, I am a composer! Un tev ir jādara tieši tāpat. Jā, jā mēs skatīsimies kamerā un tur, I am a composer! Jā, tātad pirmo šo kustību mēs darām kopā. Ting, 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 ting. Un tad būs jāiet uz leju. Jā, un tad, un tad tu darīsi viens pats, un uz composer mēs darām šo. Ok. Sarunāts? Nu. Jā, tā, jā. Es varu ņemt mikrofonu, jā? Jā, nevienu līdz šim neizmantots mikrofonu. Tā, padod man mikrofonu. Jā, tas ir īstais. Nu, tūlīt skatieties, mīļie skatītāji, manuprāt, šīs kustības nemaz nav tik sarežģīti. Tā. Jā, vai man mājās arī, es domāju, ka darīt līdzi. Tā. Tu esi gatavs? Jā, protams. Pagad, zini, kā man būs ārti šitā? Man labās, nē. Jā, jo man šitā kreisā pusē, kā māksliniekiem vairāk attīstīt, es varēšu vairāk uz tevi. Aha. Tā kā, jā? Tagad tu vienkārši, vienkārši organiski dzīvojies. Okay, un es gaidu, tagad tu sāks, es un, tu gaidu, un es to pateikšu, es esmu gatavs, jā? Nu, aiziet. Jā. I'm never get out, thought I'm gonna give up. Lost in my way, many times beat straight, but still breathing, I'm still breathing. Listening to my heart, ready for the start. But the ambition. Klausies. Jā, mēs nevaram. Jā. Tas gan. Bravo, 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 bravo. Man liekas, ka tev ļoti labi izdevās. Nepielien. Nebūt, nē, man nav vajadzības to jā, darīt. Jā, jā, nē, bija ļoti priecīgi. Man liekas, ka mums visiņā vajadzēja iesākt visu šo ļembas tur tādu.
neliela izkustēšanās. Padzirties varbūt vajag. Tas ir, ka iepatīkam. Tev, diemžēl, nav iedotas tās skatās, es ja? Es pieredzu, ka man padzirties, zin kā. Jā. Paldies, ka tu atradi laiku pie mums atnākt, paviesoties. Jā. Atbalstam māksliniekus, atceraties, dāmas un kungi. Mūsu galvenā ideja ir vākt līdzekļus kultūras darbinieku un mākslinieku atbalstam. Samantīna, paldies! Paldies jums! Palieciet mājās un galēs droši pirmajā vietā. Paldies jā. Arī tev! Paldies! Jābā, jā, es nezinu, kā. Labs ir vienkārši šāds. Ej! Hi, I'm Renata Bliss, and I'm your freestyle dance teacher. Yee. Yee yee. Yee yee. Yee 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 yee. Hey, Corona. I don't know. Did you do something to make me mad? Because then I am. But if you didn't, then I am not. I didn't do anything. Then I am not mad. I am mad, but I am Latin, so I get to feel whatever I want. Janukas, sveicināts mākslinieks, pasākuma vadītājs un organizators, Kašers. Sveiki. Sveiks, Klau, es te uzreiz iesākšu ar savu neskaidrajām lietām. Es skatos, ka tu nodarbojies diezgan daudz ko, kas, ko mēs tikko redzējām arī. Ar muļķībām arī, jā. Arī ar, nē, es nezinu, man tā izklotījās pēc manas ikdienas, bet var saukt arī par muļķībām. Tātad zīmešana, glaznošana, kompozīcija, tas ir pa Kašera studijas tagad runāju. Jā, ko mēs tur, veidošana, mākslas valodas pamati, darbs materiālā. Kaut ko, bet virtuālie sēņotāji, virtuālā sēņošana, kas tas ir? Tas ir saistīts ar drošu internetu. Tas ir vesels cits projekts, jā, bet ļoti daudz tās lietas, kuras tu tikko nosauci, īstenībā dažs no tām ir šobrīd iepauzēts. Jā. Daļa visa šī, te, kas šobrīd notiek, bet jā, pa lielam tie ir dažādi projektiņi, jā. Kārtīgi incanti. Es pamanīju arī, ka tu atnāci man ar kaut kādu vērķi, bet līdz tam mēs vēl jā, mēs nonācam. Tas ir īpašais statīvs lampa. TikTok video es viņu izmantoju. Jā. Jā. Mēs šodien arī uzfilmēsim TikTok video kopā ar tevi. Es stabili esmu dzirdējis tādu TikTok. Es esmu dzirdējis to sakām kādu. Bet jā. Kas tas tāds ir? Es ļoti ceru, ka tu man izskaidros. Ņemot vērā, ka mēs nodarbojamies ar kultūras darbinieku atbalstu tādā veidā, kādā mēs to varam konkrētajā brīdī realizēt. Kādu tev sajūtu par kultūru? Nu, patiesībā, vispār ņemot vērā šo te visu situāciju, pirmās divas nedēļas man likās, jezus, beidzot man ir savs laiks, beidzot es varu sakārtot māju, sakārtot noliktavu, salikt punktiņus uz i, saprast, ko es gribu, kāda ir 5 gadus mērķi un tā tālā. Tad tagad ir bišķiņ tā situācija ir jau ilgus, un tad es sāku saprast, ka īstenībā ir diezgan lielā, ja var tādā pakaļā. Un, nu jā, šobrīd ir tā situācija diezgan tāda, es esmu, vakardien es vienkārši noskatījos video par Balzām bāru īpašnieks, kurš ir asarām acīs stāstīja par to visu situāciju, kā viņam, un tad man arī bija tā asara lī, un tad es sapratu, ka īstenībā
tas ir, cik tas īstenībā ir nopietni un ko tas vispār kultūrai nodarīs. Jā. Kā tu aizlāpi savu nepieciešamību pēc kultūras pasākumiem? Ar ko tu veldzē? Ar ko es veldzē? Es patiesībā mājās es ļoti daudz lasu. Es skatos dažādas pārraides, dažādas online video, skatos arī online koncertus. Es tīru māju, principā, un es arī pievērsos TikTok video veidošanai šādā te, nu, patiesībā dēļ visu šīs situācijas. Bet, nu jā, nu es kā es vienmēr saku visiem saviem draugiem un arī tiem, ko es sadarbojos, ka no šīs te visas situācijas iznāks ieguvēji ārā tie, kur būs maksimāli labi sagatavojušies. Līdz ar to es arī šajā mirlī, mēs taisam jaunas izrādes bērniem un jauniešiem, kā arī jaunas show programmas. Mēs cenšamies tagad maksimāli ieguldīt sevi, savu laiku šajā te visā, lai tad, kad tas viss beidzās, tad mums jau ir ting, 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 uz paplātītas jauna produktiņa. Un tagad tā, jā. Nā, es dzirdēju, Samanta jau teica par vienu no tiem. Jā, mums džemperi, mēs piedalījāmies ar Samantu vienā šavā, un tad mums aizgāja tur tā divi teiksti bučiņās, un tad pits nav problēma, un tad mēs izdomājām uztaisīt saviem atbalstītājiem šādus džemperus. Un 24 stundu laikā mums izpirka 45 pirmos, un tad bija otrais tāds metiens, tos izpirka, un tagad būs arī trešais metiens. Jā, tā kā mēs cenšamies maksimāli radoši īstenot sevi, klausīt saviem kaut kādām iekšējām kaut kādām idejām, un tiešām izmantot to brīvo laiku, kamēr viņš vēl ir. Jā, piķis no problēma ir kaut kur pilnīgi pretējas moto mūsu šajā akcijai. Piķis ir problēma. Piķis ir problēma, gadījumā. Jā, ir. Tas ir tas, ko mēs te mēģinam arī sakārtot, lai tā ir mazāka problēma pēc iespējas. Bet ir kaut kas no tiem tevis uzskaitītajiem, kaut kas tāds, ar ko tu gribētu padalīties, ko tu esi atradis kaut ko jaunu, ka tu nezini, internetā, teiksim, kaut kas, ko mēs varam apskatīties, ko mēs varam... Nu, es patiesībā, es klausos, ir tādas TED sarunas internetā angļu valodā, tur ir ļoti daudz dažādas interesantas foršas tēmas, tādas, pieņemsim, pēdējā tēma, ko es noskatījos, How you can control your brain. Stāsti! Es vienmēr esmu gribējis. Principā vienīgais, kas tev ir jādara, jānoliekas vienkārši savus telefons nost un maksimums 30 minūtes dienā. Tu vari izmantot savu telefonu. Tajā mirlī, ka mēs atsakamies no visiem kaut kādiem sociālajiem tīkliem un mēdījiem, visas informācijas, kas ir, tad smadzenes sāk darboties visos citos virzienos un dimensijās. Un tas ļoti, ļoti interesanti. Nu, es klausos kaut kādas tādas lietas. Bet skatos... piemēram, kā tu tagad tiec ar to galā, tu apskaties tādu TED lekciju, kur tev saka, ka 30 minūtēm dienā tu var atļauties izmantot telefonu pārējo laiku brīvi, un tad tu filmē TikTok. Tieši tā, un es noskatos šāds video, un tad es tev sāku šaustīt, ka man to vajadzētu, un kad es to sākšu darīt, varbūt tam no rītdienas un tā tālāk. Protams, tur savu taisnību tajā visā ir, protams, es daudz ko, tā ir tikai tāda viena lieta, bet jā. Es cenšos, es esmu arī Talsu biznesa inkubatorā, kas man palīdz manam uzņēmumam. Tas ir tā ir tāda vieta, kur atsūta, principā viņi dalās ar dažādiem video, ar dažādām semināriem, webināriem un tā tālāk. Un tad pateicoties viņiem arī es tiek klāt kaut kādai tādai informācijai, ko var skatīties online. Jā, es atradu vienu, tad es arī varu padalīties. Jā, es atradu vienu tādu, man bija saruna, ar Baibu Broku, un tad es viņai jautāju, kas ir tas, ar ko viņi nodarbojās tagad, kamēr teātris ir atpūtas režīmā, un tad viņi stāstīja, ka viņi skatās kaut kāds izrādes, kas ir Vimeo kontā, ja nemaldos, tad Odeon teātris, kas ir Parīzē, es nezinu, vai es precīzi saku to nosaukumu, neviem ļoti specifisks tās izrādītas, tur saliktas, un arī filmas, un tāds lietas, kaut kas, ko es... Man liekas, ka nesaņemtos citā laikā, jo tas pietiekam eksperimentāls, un nu, tas zini, ka tu ļoti riskē, ļoti riskē veltot tam laiku, ja tu neesi droši, ka tas tev patīk. Un es nostījos vienu filmu, kas, neko nezinot galvenais par to, līdz ar to es neesmu redzējis treileri, es neesmu jau tā kā iepriekš sagatavots, un es skatos filmu, lai es nenormāli teatrālu spēlē, un nevar būt, ka tik draņķīgi aktieri. Bet es ilgāku laiku pastoju, es varu, ka tas koncepts ir tāds. Viņi spēlē tā kā kino, nu tā kā reālajā vidē, bet viņi spēlē teātri. Ārkārtīgi interesants piedzīvojums, ja nu ir kaut kāds brīvs brīdis un gribas palauzīt smadzenes un paskatīties, kas ir pareizi, kas nav pareizi, un
ko tu pēkšņi var ieraudzīt citādāk tajā visā pasaulē. Nu jā, parādās vispār citi plaši, un piņēsim, es arī vakardien iztaigāju kaut kādas piramīdas, ir online, kur tu var iztaigāt kā turists, vienkārši piramīdas, bez neviena cilvēka, es iztaigāju kaut kādas mošejas, kaut kādas piramīdas, paskatījos, un tā tālāk arī tas man likās interesanti, ja šobrīd mēs nevaram ceļot, tad tu var kaut kā virtuāli to visu redzēt, apskatīt, un īstenībā nebija tik slikti, jo tad, kad tu esi uz vietas, tu esi saspiesis ar vēl 100 cilvēkiem, kur grib fočēt un tā tālāk, tad tu esi viens, tu izdēji visam cauri. Jā, tā kā plaši un pavisam citi, un ir forši, ka tie cilvēki, kas ir šajā tā visā, ka viņi arī kaut kā mēģina atrast risinājumus, lai tiktu ārā, lai cilvēkiem būtu pieejamāk, un tas man patīk, jā. Jā. Man uzreiz tev ir jautājums par to TikTok video. Cik tas mums varētu aizņemt laiku, lai... Nu, tas varētu būt... Nu, es domāju, ka mēs varētu iemācīties vienu deju. Tas ir ļoti, ļoti viegli. Atkal deju? Jā, bet tas būs vienu. Tas būs vieglāk. Es domāju, ka tas 5 minūtes tas varētu būt. Kāds 5 minūtes? Ok, ok. Es vienuši, lai aptuveni izsakot līdzi, jo, kā tu saproti, viss šis ir tapis ļoti ātrā laikā, un līdz ar to ļoti nojaut, kas notiek vispār. Un tas, ka mums kaut kur rāda un var redzēt, un mēs tas vispār brīnums. Tas brīnums. Viss šis laiks ir brīnums, un neesmu neko īsti līdz galam nevar saprast. Bet jau nedaudz iesāki par to, ka tu gatavojies tam brīdim, kad mēs šitam visam būsim cauri un būs kaut kādi jauni projekti. Kad domā, kas ir kultūras nozīme tajā brīdī, kad mēs atgriezīsimies kaut kādā normalitātē? Kāda ir kultūras nozīme, kad mēs atgriezīsimies reālē? Nu, man liekas, kas mums būtu jādara? Man vispār sākotnēji, kas vispār man ir kultūra? Kultūra, man liekas, tā ir vispār dvēseli, jebkam. Viss bez kultūras ir, man liekas, kaut kāda plika mašinērija, kaut kāda robotika, kaut kas tāds. Kultūra ir dvēseli, vispār tas viss kodols, man liekas. Un tajā mirlī, kad atkal kultūra būs pieejama, ir divi varianti. Viens variants ir tāds, ka cilvēki vai nu skries, ķers uz kinoteātriem, tagad ceļos, vai arī otrs ir tas, ka vienkārši nebūs tās naudiņas, lai to darītu pašā sākumā. Jā. Bet es domāju, ka tas cilvēks sāks vienkārši novērtēt tās vērtības, jo arī taču es esmu bijis tajās situācijas, ka man liekas, ir tev tik daudz tie pasākumi, ka liekas, ak, Dievs, kā man gribētos vienu brīvu dienu, kā man gribētos iegulēt gulēt gultā, neko nedarīt, un tā tālāk. Un tad tagad ir tev dots šis laiks, un tad tu sāc novērtēt tās lietas. Man liekas, ka cilvēks sāk skatīties vismaz kaut kādu laiku periodu uz tām lietām, tā, uz kultūru vispār kā tādu, kad, jēs, cik forši, ka tu vari aiziet, cik forši tur paskatīties kaut vai to teātru klātienē, vai to kino, vai kādu izrādi, vai koncertā būt, kādā festivālā, un tad būs tāds, jēs. Labs arī ieguldījums tas ir, kā izrādās, un arī patiesībā finansiāls ieguldījums ļoti labs, ko es uzzināju no dažiem pazīstamiem cilvēkiem, kas bija to veiksminieku sarakstā, kas, piemēram, bija labi iepirkuši biļetes uz JRT izrādēm un uz kādiem citiem pasākumiem, pastāties tie visi pasākumi atceļās, un viņiem diezgan labi ieguldīta nauda, kas nāk atpakaļ, bez procentiem gan, bet... Nu, man arī līdzīgi, tas ir baigi forši arī tās ceļojuma naudas, kur bija plānot ceļojumu šajā te laikā, viņas kaut kā tā ieskaitās tajā kontiņā, tā kā tas ir, neviens jau to nevarēja paredzēt. Jā. Jā, zin kā, man liekas, ka mums jātaisa to video, jo ņemot vērā, ka no visu tā, ko es zinu, kas ir TikTok, ir nosaukums, tad man liekas, tev būs diezgan daudz man ko skaidrot. Ok, tad mēs varam sākt, es sākumā paņemšu šo lampu. Es sākumā nedarīšu savukārt neko, jā, kamēr tu ņem lampu. Jā. Nav nejausmas. Ieskatās, jo mums būs jādē. Jo mums būs jādē, jo? Tā. Šī ir laba vieta. Šī ir laba vieta. Tu būs man jādē. Lieliski, tā. Tu būs jādē blāks. Tātad pavisam vienkārši, varbūt tas tev sākumā pamāca kustības. Nu, tā, kustības pavisam vienkārši sākumā. Mēs stāvēsim šitā te, un tad ir šitā te kustība. Kāpēc? Jā, es man labi iet. Jā. Tad uzreiz tu mēni roku šajā uz otru pusi. Homs. Un atkal. Un tad roks uz augšas. Un tad uz leju. Es tev tulītām parādīšu, tev būs... Var sakot, viena roka, otra roka, augšā, lejā. Un tad būs tāds... Nu šajā saka tāds. Varbūt tajam šitā nevajās tā? Nu, mēs varam tā. Galvenais ir skaņa efektiņa. Un nopietnu sejas izteiksmi, ja? Tas viss ir nopietnas pasākums. Tu nevar tā pasmieties tā. Mēs to video varēs redzēt pēc tam? Jā, es liekam parādīšu, jā. To varēs redzēt, tas būs arī manā tiktu. Okay. Varbūt tam ir pēdējais laiks, lai pievienotos. Tā, tu līd.
Nekur varbūt ne tu vari apskatīt. Nu, nekur mēs ar samānti jau iepriekš esam taisīt. Aha, jā, viņš ir saprot. Ir tādā ritmiņā arī. Augšā, protams. Jā, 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 man ir spēc. Un tas ir hops, viss pēc tam vienās. Jā. Vajag šitāt statīviņu vēl arī. Nu, vajadzētu tās statīviņu, jā, lai. Un, zin kā, es uzlikšu sākumā to sagatavošanās laiku, ja tu man atnāc tikai blakus. Jā, mēs esam. Man ir drusku nelielas tā kā problēmiņas ar kādam iešanu blakus. Nu, saprotam, apstāk ideja, bet visu kārtībā. Bet mēs ar vietu, tomēr, tie divi metri varbūt. Nu, jā, tie esi tā. Nu, kaut kā tagad tev redzēt, vai arī zini kā, tu ej varbūt tām priekšā un es ej tad... Varbūt otrādā, jā, varbūt. Va. Šajā te, un tad tu... Vismaz, lai ir kāds priekšplāk kaut ko jādzīt. Jā, un es uzlikšu, viņš sāk skaitīt, 10 sekundes, pēc 10 sekundēm mums ir... Sākumā mēs esam šitā, un tu skaties no manis. Labi, precīzi. Tā, man pēdās arī sistēmi, būs šitā te piemēram kustīt vietā. Wow! Un beidzās tu, ja? Un beidzās, viņš jā. Pats? Viņš pats. Un tagad mēs varam tā kā apsīties, no viņš tu var priecāties par sevi visu laiku. Nu jā, nu mēs esam baigi višķiņ tu, bet es jau... Nē, tu ļoti labi izskaties. Tu arī ļoti labi izskaties. Jā? Tā šito, es zin kā, man liekas, mums vajadzēs uztaisīt vēl vienu, lai ir, nu tāds, višķiņ... Nu, nu bija, bija pavāji. Bija pavāji. Es višķiņ jā, ieguldies vairāk. Jā, es atteiksmīgs jau kaut kā. Tā, vot, un tagad varbūt tā... Nu, sākumā vēl. Paiet dziļāk. O, tad mums bija tāds šitā, tad ir šitā. Man ir skaidrs pilnīgi. Tad ir šitā, jā, tad ir šitā, jā, jā. Tad ir pff, jā, easy. A tu vari šito te ši uz manu pusi, lai mēs satiekamies šitā vēl. No. Musim... Tā. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Es uztaisīju divus! Varbūt tas ir lami kvartos. Nu, vajag, ka tu tikt apskatījies. Jā, jā. Nu, kļūdas tomēr, jā? Tik tu kā labāk, ka mēs kļūdas ir tas, ko... Kļūdas ir tas, ko atcerās patiesībā. Nē, ir labi. Ir labi. Jā. Nu, kaut kā tā. Tā, nu, tu tur ņemies. Nu, tā tās dienas vadi, jā? Tā, tās dienas vadi, jā? Tā, tās dienas vadi, jā? Nu, vienkārši ir kaut kāds mīlis, ka tev vairs nav ko darīt. Jā. Un tad, kaut kā tā mēs uztaisim, jā. Jā, bravo, bravo. Nu, ir ļoti dīvaini sajūta, ka pēc kaut kāda priekšnesuma nav neviens, kas aplaudē. Varbūt mēs varētu ieviest, ka visi, kam ir brīvs brīdī, var mesties aplausos. Ceru, ka cilvēki mājās plaudē. Un laiks mums sarunē vairāk nav daudz. Varbūt kaut kādus ceļavārdus, ko tu mums varētu novēlēt. Jā, varbūt tām tiem skatītājiem, kur šobrīd skatās, nu, censties tiešām ievērot visus tos noteikumus, kas ir jāievēro, ja šobrīd arī ejot pa ielām, tu redzi tomēr, nav tie divi metriņi, un tu redzi tos bariņus kaut kur kopā, bet jā, saglabāt tādu vēsu, mieru bišķiņu un tiešām šo te laiku izmantot liederīgi, pēc iespējas liederīgāk, jo tiešām tas viss kaut kad beigsies un uzvarētāk, kā jau es teicu iepriekš, būs tie, kur būs maksimāli sagatavojuši, maksimāli pavadījuši laiku ar sevi, bijuši, es nezinu, pameditējuši mājās vai uzlikuši kaut kādu sarakstiņu, ko tad grib sasniegt vai kaut kāds mērķis izbīdījuši, vai padomājuši, pieņemsim, par dažādām biznesa idejām. Jo šis ir tas laiks, kad mēs varam vienkārši ielpot, izelpot un varbūt būt mierā ar sevi. Un tad no to maksimāli izmantot. Ja un ja nu atrodas vēl kāds brīvs brīdis šinī saspringtajā darbu grafikā, var atbalstīt arī kultūras darbu. Tieši tā nu, atbalstam. Jā, jo patērēt mēs viņus esam labi iemācījušies un daudz ko no tā gūstam, bet nā, kā jau mēs te mēģinām visiem izstāstīt, tad dodas devējiem atdodas. Un tieši tā. Šis ir tas foršais brīdis. Paldies, ka tu atnāci, mēs nevarēsim atsveicināties, nā, bet veiksmi un izturību šī interesantajā laikā. Paldies, un tev arī. Paldies. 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 Thank you.
Jūs vēl nedzird, bet es jūs tūliņu pieteikšu un jūs sāks dzirdēt. Sarunājam? Okay. Katrīna Neiburga, Andris Eglītis ir man pievienojušies un nav skaidrs, kādā tieši formātā. Man, jūs esat telefonā, es jūs dzirdu. Jūs dzirdat mani? Jā, mēs dzirdam tevi. Es jūs arī redzu. Jā. Jūs redzat mani? Jā. Tradicionālā jauno laiku saziņa. Vai tu mani dzirdi, vai tu mani redzi? Patiesībā šis jautājums ir diezgan labs jautājums, kuru iepriekš būtu vajadzējis arī uzdot visiem, vai ne? Satiekoties, tu mani dzirdi, tu mani redzi? Tad mēs varam sākt sarunu. Jā. Jā. Kas bija tas, ko mēs nu pat apskatījāmies? Nu, man ir aizdoms, es video neredzēju, bet skaņa bija no Sigmas klipa, ko es aprakot, ja es nemaldos, tad tas ir tas, ja? Jā. Vienmēr sakot, tas bija klips, ko es izveidoju pirms mājas kādiem diviem gadiem grupai Sigma, un par pamatu es ņēmu tādu interesantu tradīciju indiāņiem, ka viņi aprokoties, zaudēt savu identitāti un kļūst par citiem cilvēkiem, pēc tam izlienot ārā no bedras. Aha. Jā, starp citu var aizbēgt no slimībām. Tad var ierakties, pagaidīt nedaudz un tad izrakties, un tā slimība tevi vairs neatradīs. Tikai citu vārdu no arī. Nu, tikai es kaut kā, nu, tas darbojas uz visiem, vai tev ir tieši jābūt Native American? Jebkurš, kuram liekas, ka viņam ir kaut kāda sapratne vai sapkārsme ar šamanismu. Aha. Tātad retai cilvēku grupai salīdzinoši. Nu, kāpēc retai? Es nezinu, cik daudz cilvēku nodarbojas ar šamanismu. Varbūt es vienkārši tiešām pārāk maz par to zinu. Tā arī varbūt. Kā jums tur klājas un kur tieši jūs man tagad atrodaties? Nu, mēs atrodamies Miķeļa tornī. Un mums klājas diezgan labi. Varbūt Eglīts pastāstīs, ko mēs nodarbojamies. Mēs nodarbojamies ar praktiskām un bezjēdzīgām lietām, un mazliet arī nepraktiskām un jēdzīgām. Varbūt tā, man tā sajūta. Es mēs nodarbojamies ar dekoratīvo dārzkopību, viskopību. Tas ir pie jēdzīgajām lietām? Tas ir pie praktiskajām bezjēdzīgajām. Jā. Un ik pa laikam mēs nodarbojamies ar kaut kādu mākslu, kas ir nekartisku un jēdzīgi. Mhm. Un kā jūsu mākslinieku garu šis apkārt notiekošais iespaido? Nu, man... Man ir tāds sajūta, ka es esmu atklājusi kaut ko sev pilnīgi jaunu, ka es pavadu laiku pavasari, tā kā dabas atmošanos, es pavadu laukos, un man tāda iespēja gandrīz nekad nav bijusi. Un es vienkārši esmu, nu, man tas ir tāds likums, es šeit esmu, es te sēžu un es uz Rīgu nebraukšu vēl ilgu laiku. Un man tas tā kā tāds iemesls būt šeit, tas ir tā pozitīvā lieta. Tā negatīvā lieta ir tā otra puse, ir tie atceltie pasākumi, visi notikumi, kuri palika tādā pusratā, par kuriem šobrīd īstenībā ir diezgan grūti arī padomāt, bet ir atkal citas lietas, kas rodās no šīs sēdēšanas šajā vietā. Jā, jā es tieši... Diezgan spēcīgi sēkšņi un negaidīt pārorientēties un kaut kādas lietas, kas ir likušās svarīgas, pēkšņi ir pilnīgi nesvarīgas un cits. Svarīgas, un jā, tā negaidīt, sanāk, pilnīgi pārdupēties. Jā, par vienu no tādām patiesībā mēs arī tagad šovakar runājamies, jo kultūras nozīme tādā ikdienā, es domāju, ka mums visiem ir vienmēr bijusi skaidra vairāk vai mazāk, bet tagad, kā jūs skatāties uz kultūras nozīmi šajos apstākļos, kāds jums pārdoms? Nu, es cenšos īstenībā gan arī katru dienu, es, piemēram, praktizēju, ka es skatos kādu interviju vai portretu ar mākslinieku Luizianas čenelā vai kaut ko, ja mēģinu pēc iespējas palasīt, ka, respektīvi, mēģinu atrasties
arī kaut kādā citā, ne tikai tajā izdzīvošanas epidēmijas stadijā. Un, man liekas, tādā ziņā tā kultūra ir varbūt vairāk vajadzīga nekā citreiz. Vienīgais tas, ka viņi ir visu laiku tādā tikai attālinātā formā šobrīd pieejami. Daudz ko atņem. Jā, Katrīn, tavs pārdoms? Nu, man arī liekas, ka šis brīdis ir tāda tieši kultūras patērēšanas tāds laiks, kad daudzi cilvēki iespējams noskatās filmas, kuras viņi jau sen gribēja redzēt, vai operas, vai izrādes, vai izlas grāmatas, un tas viss kaut kur krājās, un man liekas, tas ir tāds vienīgais, tā kā tāds arī glābšanas riņķis, tā kultūra un daba, man liekas, tie ir divi tie glābšanas riņķi, kur mēs varam pieķerties. Es varbūt vēl piebilst, ka mums tuvākā pilsēta, kur mēs daudzam iepirkt nepieciešama ir Ventspils, un tad Ventspils grāmatnītā man vajadzēja pirkt akvarēt krāsas, un tāpēc, ka viss ir izpirkt, tas ir viss, tagad sēž mājās, un ir cilvēršies glirniecība, piemēram. Jā, tā savā ziņā. Tas ir ļoti daudz interesantām lietām, ko es nebūtu iedomājies, nu, kuras varētu vienā brīdī beigties. Es biju aizbraucis uz spēļu, nu, galdu spēļu veikalu, un tur arī ir jāpameklē, kas vēl ir palicis tādā ziņā. Nu, galdu spēļu, mēs arī, man liekas, spēlējam. Galdu vairāk, jā. Jā, tā ir labā lieta. Ne tikai, arī āra spēļu, tiks uz tā. Ir kāda labā ar spēle, ko man var izstāstīt, ko neliela grupa cilvēku var spēlēt? Kāpēc Bojņika mēs vakardien mēģinājām? Mēs tagad vēl tā kā mēģinam, mēs sapratām, ka bērnu spīdzināt kaut kā nav, tomēr forši. Jā, nav arī atļauts vairāk. Jā. Kā, jā, nav ne atļauts, ne arī patīk, un kaut kā, man liekas, tiem bērniem arī tā zemapziņā sajūta, ka mēs tomēr viņiem pārāk pāri nenodarīsim un to paroli viņi nekam nesaka. Tā mēs mēģinām kaut kā tagad mainīt tos noteikumus, bet... Šaudīšanās ar ūdeni, tāda karogu spēle, tā ir forša arī, ka mēģina sadalās divās komandās un tad mēģina atņemt tiem otriem to karogu. Kaut kāda paintball lietas, tikai aizstājot ar ūdens pudelēm un tā. O, no ūdens pudeles taisīt kaut kādu ūdens šaujamo? Ļoti, ļoti primitīvā veidā, vienkārši... No plasmas pudelēm. Vienkārši ar caurumu galā? Jā. No, jā. To es biju aizmirsis. Paldies par atgādinājumu. Tieši paliek siltāks. Jā. Visiem draudzīgs. Es saprotu, ka jums ir arī video, ko mēs varēsim apstīties, kā jums tur iet, vai ne? Jā. Jā, līdz tam mēs vēl nonāksim, bet es iedomājos, kāds ir jūsu pārdoms un vai jūs esat jau par to domājuši, par to kultūras nozīmi pēc epidēmijas laikā. Nu, jo mēs atgriezīsimies reālajā pasaulē, jo šī ir kaut kāda interesanta pieredze, bet mēs atgriezīsimies ikdienā pie tādas, kādas mēs esam pieraduši un kāda tad tā kultūras nozīme tur ir? Kultūrai vajadzētu mums palīdzēt, varēt, vai? Nu, man jau liekas, tieši tagad kaut kāds pēdējo gadu jau ņemot vērā tos nākamgad ieplānotos kultūra kapitāla finansējumu pielikumu likās, ka ir izkāpt ārā no tās iepriekšējās krīzes un ka cilvēkiem ir vairāk naudas un viņi var atļauties un tā kā interesēties par to kultūru un viņu patērēt. Un, man liekas, tagad tādā vismaz finansiālā ziņā atkal būs tāds liels īpatiens, ka būs tāda izdzīvošanas režīms kā pēc iepriekšējā krīzes. Bet, nu, katrā ziņā, jā, es nevar jau to līdz galam prognozēt, bet varbūt kaut kādas prioritātes būs pamainījušās šīs te mājās sēdēšanas laikā un vēlmes un intereses. Nu jā, līdz nākamajai simtgadai pārāk tā ir gaidīt. Jācer, ka kaut kas vēl mums uzpeldēs. Bet kā jūs domājat, kaut kas mainīsies arī? Nu, es domāju...
nu, mākslas pasaulē vispār kā cilvēku uz to skatās, ne tikai kā patērētāji, bet paši mākslinieki. Nu, gan tematika, gan izpildījums. Tur kaut, jo, pieņemsim, viens no projektiem, kas atcēlās, Katrīna bija tāds, kur mēs teorētiski bijām kopā, darbojāmies, kas ir Vēsā jaunajā Rīgas teātrī. Cienamies, ja tev tagad būtu no nulis jāsāk domāt par to projektu un par scenogrāfiju, taču būtu cita vai tā pati? Nu, es par to tieši vakar citu padomāju kaut kā, ka savā ziņā Vēsā jauna ir aktuāla, jo tas ir par vientuļniekiem cilvēkiem, jā, kas dzīvo viens no otra ļoti tālu un ļoti reti satiekās un kas ar viņiem notiek. Un īstenībā šī tēma tagad ir tik aktuāla un kas ar mums notiek, jo man liekas, ka man pašai šie tad daži mirkļi, kad jā, es tagad runājos ar tevi vai vēl te sanāca kaut kādas intervijas dot, bet es diezgan aizvien retāk sazinos ar draugiem arī, jo kaut kā tā komunikācija caur telefonu, viņi nevadās tik viegli un paliek, nu, es kļūstu aizvien kļūtu aizvērtāka un man liekas, ka diezgan daudz cilvēki, nu, būs interesants tas laiks, kad viņiem būs tā kā jāatvarās un vai viņi atkal atvērsies, varbūt būs tādi cilvēki, kas paliks tā arī noslēgušies un ierāvušies savā kaut kādā pasaulē, es nezinu. Jā, mums vajadzēs, mums vajadzēs vēl vienu pavasari, var sakot, tas ir tas, jo, nu, principā, tā ir diezgan normāla situācija arī pēc ziemas, nu, ka cilvēki drusku tad noslēgtāk un tad nāk pavasaris, paliek siltāks, nomet kažoku un arī drusciņi vairāk cilvēki iziet ielās un vairāk pulcējās un tad mums vajadzēs vēl vienu pavasari, kā mēs to dabosim, tāds jautājums. Jā, bet man liekas arī ir tas kaut kā aizvien labāk var novērtēt, ka nu, to kaut kā dzīvo saskārsmi vai satikšanos, ka it kā jau tas internetos ir visas iespējas visu sazināt un visiem parunāt, bet izrādās, ka jā, svarīgi varbūt ir vienkārši pasēdēt un pakursēt, bet tas dzīvais kaut kāds kontakts. Jā, iespējams varbūt, ka mums arī šeit ir savādāk, jo mēs patiešām neesam bijuši Rīgā kopš ārkārtas situācijas izsludināšanas, un mēs braucam apmēram vienu reizi divās nedēļās uz Ventspili iepirkties, un ir tāda tiešām tāda noslēgtības sajūta, kaut gan es zinu, man vakar ziņoja, ka Rīgā esos ārā kafejnīcas vaļā, un tas man bija tik dīvaina sajūta, ka es uzzināju, kāds sēž ārā kafejnīcā, un vienkārši es nesaprotu, tā kā dzer vīnu tur un bauda pavasari, nu, es vienkārši par to dzīvi neko vairs nezinu. Mēs tā arī paliksim šeit. Jā, tas būtu, pavisam nesen dzirdēju vienu tādu stāstu par to, varbūt, es tikai diemžēl neatsaucu, kā viņu sauc, par to vienu japāņu karavīru, kurš līdz 70 kaut kurajam gadam sēdēja partizānos, jo viņam kaut kā nebija sanācis uzzināt, ka otrais pasaules karš ir beidzies. Jā, tad... Ja arī meža brāļi arī tas darž neiznāca un palika ļoti ilgi. Jā. Nu, es ceru, ka kāds jums ziņu pados, un es ceru, ka jūs to noskaidrosiet. Nā, jā, interesanti ir tas, ka daudz vienkāršāk tagad ir būt šokātam. Tā ziņā, ja ieraugi uz ielas kaut kādu, nu, pat nelielu četru cilvēku grupu, nā, tas jau ir ļoti, ļoti interesants skats, ko pavērot, un ja vēl viņi visi ir ļoti tuvi viens otram, tas jau ir tiešām amizanti. Līdzīgi, tā kā tu saka savas pārdomas par to, ka var vienkārši sēdēt kafejnīcā un baudīt vīnu, kas tikko nebija nekas īpašs, bet atliekas, tiešām tā vēl apējām cilvēku dara. Bet jā, ņemot vairāk, ka mēs te mēģinām kaut kā vāktos ziedojumus mākslinieku pasaulē, kur nu, ne visi sevi ir iepriekš laicīgi nodrošinājuši, jo ļoti grūti bija paredzēt, ka kaut kas tāds varētu notikties. Vai jums ir kāds viņiem vēlējums? Māksliniekiem? Nu jā, nu lai turās, zin kā. Jo nu, diezgan daudz pasākumi ir atcelti, un ja tu dzīvoji no pasākuma uz pasākumu, taču ir diezgan saspringts tāds varētu brīdis. Neskatoties uz to, ka mūžīgi ir valdījis uzskats par to, ka māksliniekiem jādzīvo badā, un tad tik no tā īstā māksla nāks.
Jā, nu es vienīgi domāju, ka diezgan daudz mākslinieki arī ir pieraduši pie tādas mūžīgās krīzes sajūsts. Mm-hmm. Jo viņi jau ir visu mūžu dzīvo tādā krīzē. Viņiem ir sēkšņi darbs, un tad viņš atkal nav, un tad atkal ir, un tad atkal nav. Un tad tu ieplāno kaut ko uz gadu uz priekšu, vai tas ir vienīgais, ko tu zini. Tas nav tāds darbs regulārs, ka tu zini, ka tev ir kaut kāds garantijas, un ka tev tur darba devējs vienkārši, nezinu, nevar tā vienkārši atlaist. Tāpēc savā ziņā mākslinieki ir tādi, varbūt, diezgan izturīgāk, jā, tā kā tāds nezāles. Vai ir vairāk pieredzes. Jā, situācijas, bet tāpēc es domāju, ka staru, ka mēs izturēsim un nezinu, ko lai saka vēl. Jā, jeb, nu, viss kārtībā. Es domāju, ka tas ir labs atgādinājums gan sev, gan pašiem par to, ka tie ir tie cilvēki, kas savā ziņā ik pa brīdim pat apzināti nonāk pašizolācijā, nevienam to nejautājot, noslēdzās uz brīdi, lai vai uzrakstīt vai kaut ko izveidot. Es esmu gatavs apskatīties, kā jums tur uz vietas iet. Aha, to lielisko video, varbūt divos vārdos, lai es sagatavotos, jo iepriekš uz Signes klipu es biju pārsteigts, ņemot vērā, nu, ka mēs te pop-upā strādājam. Nu, es aizsūtīju, es pat īsti nezinu, kā tas būs samontāts, ja es aizsūtīju dažus video, ko es te iepriekš biju filmējusi, un vakardien mēs ar manu jaunāko, mūsu jaunāko dēlu izgājām cauri lietām, ko mēs esam te paveikuši un ko viņš gribētu pastāstīt. Viņš taisīja tā kā tādu reportāžu. Aha. Un tad viņš parādīja dārzu un vistas un lietas, ko mēs tagad, ar ko mēs nodarbojamies. Un visādi dīvainības. Un tad otra tēma ir virve. To varbūt mēs pēc tam pakomentēsim. Reportāža, var sakot, no Miķerdāks. Jā. Jā. Paldies, ka pievienojāties un lai jums tur veselība turās un arī veselais saprāts un radošais gars. Paldies. Paldies, tā. Tā, čau. Mēs apstīsimies savukārt video pa šo laiku. Es gribu būt. Šī ir pupiņa. Šī ir visjaukākā vista, jo viņu sēž klēpī. Mufa nāk. Viss ir labi. Mufa ir draudzīga. Un viņu var pājāt, viņu visu kaut ko dara. Un tā. Un tie ir daži vārdi izdomāti. Pirms šī ir pupiņa, ir pūpoliņš. Mufa nāk. Tagad ir divi gaļi sanākušo, pūpoliņš un Džonijs. Džonijs ir gaļs. Džonijs nāks ārā? Hello, Džonī! Un smieklīgi skrien arī. Un ir piecas melnēs. Un viena no tām melnām dēja apmēram šitādas olas. Un šeit ir no mūsu vistām. Mēs jau, mums bija pilna, bet tagad mēs diezgan ēdām. Mums vēl trīs palikušas. Cerams, kad vēl dēs. Bet es esmu droši, kad vēl dēs. Šodien bija tikai viena ola. Parasti ir trīs vai divas olas. Šeit ir zemenes, šeit ir vēl zemenes, un tur ir ķiploki, tur vienkārši puķes. Tur ir siltumiņas, kā jūs atredzat. Tur ir zirņi ar tiem kociņiem. Šie ķirbji, nezinu, kas ir šie, šie te ir spināti, un šie te arī ir spināti, un šie ir loki, tie tur, un kas ir, mums vēl ir dillas,
tādas lietas. Svagrš jau skatavo. Tas tik garšīgi. Šeit vēl tādas milzīgas. Šos vien garšīgi. Šeit ir koki, ir plūmes, āboli, saldie āboli, mazie āboli. Tas šīs, laikam ābolis. Šī ir bērns birste. Mēs šeit tiekāram visur tīklus. Un es neizskatās pēc ērtākā. Jā. Bet kaut kādā brīdī jau varu iekārtoties, ja tu stabilu motru. Šādi labi. Sveicināti. Nu, sveiki, nu čau. Sveicināti. Ļoti liels prieks, ka tu esi atnākusi. Ļoti burvīgs klips tur sanācis. Jā, pēdējais gads īpaši, jā. Jā, mazā. Es atceros, tas nebija kaut kāds sižets par... Tas bija mūsu jaunā gada viens no sižetiem. Jā, sižets par alkoholu ietekmi? Nu, drusciņi, jā. Varētu, vai dažādu vielu? Dažādu vielu un alkoholisku vielu ietekmi. Jā, jā, uz cilvēku. Kaitīgs veselībai. Jā, alkohols kaitīgs veselībai, to mēs nevaram. Man var tādā, jūs tādā situācija, ka man savilka roku. Es jūtu, es redzu, ka tev kaut kas nav. Ko man darīt? Es tev nevaru tuvoties, es tev varētu kaut kā palīdzēt. Es pašmasēšos, es pašmasēšos. Jau, tu esi pievienojusies mūsu kampaņai, tos devējiem atdodās par to. Liels paldies tev. Paldies, ka uzaicinājāt, es arī kādu vēl satieku. Jā, tas vienmēr ir patīkami, īpaši šī laikā satikt cilvēkus, bet es tev gribu uzreiz pastāstīt, ka tu arī pievienojies ļoti specifiskā brīdī. Jā. Jā, jo es līdz šim biju, nezinu, kāda iemesla dēļ izdomājis, ka šis varētu būt tā kā normāls raidījums, nu, kur mēs tā kā normāli nāk viesi un mēs viņiem parunājamies. Bet tā nebūs, jā. Nē, tā nebūs, tas ir vienreiz jāizbeidz. Un no šī brīža uz priekšu pārējiem kaut kādā pilnīgi citā formātā. Kā tu jūties vispār? Zini, vispār jau labi, pirms pusotra mēneša, nu gan arī pusotra mēneša es jutos, un tā šķita ļoti labi, izmēju kaut kas jauns, tā kā pielāgojos situācijai. Jā, tāda spēles tā, sajūta. Jā, tas kaut kas beidzot arī var atvilkt, telpu, viss notiek. Nu tad šonedēļ jau, nu tā kā, es tiešām, diezgan, starp citu, es diezgan daudz ko daru mājās, nav tā, ka es neko, man nav ko darīt, man visu laiku ir ko darīt. Jā. Bet tad šonedēļ, nu, tā kā ir mums mājmācības un tā kā man mājās ir skolnieki, nu tad man šodien jau... Nu tu redzi, jā, tu redzi, kā, nu tāds, nu nervi neizturēju, un tad es teicu, visi es braucu, bet jā, nu man skolā, teiksim tā, mājmācībā ar bērniem ir dažādi, sākumā bija ļoti daudz, ļoti labi, bet tad, kad man vispār ir tā, ka Mārtiņs mācās 10. klasē, tur viņš pats ir kā tiek galā, to viss tur pa labi. Pa kuru laiku? Nu, pa kuru laiku, es tev saku, atceries, jā? Jā. Jā, un tagad, un Niklāņš 2. klasē, 2. un tad es pat esmu pieķērus sevi pie situācijas, ka es kā mamma, es runāju pilnīgi citādāk, nu, Niklāviņ, nu, tu ēdīsies, jā, ir un ritens, jā. Tad, kad es skolotāju stāvā, iejūtos lomā, tam ir tā atvērā 150. Lapas pusi un lasīsim stāstu par Bizbizmārīti un Vāverīti
laumiņu. Jā, redz, tas ir tas interesantais, ka kaut kas. Tad, kad mēs gājām skolā, es domāju, ka mums bija kaut kāda ideja, kā skolotājiem vajadzētu uzvesties. Tagad, kad tev pašam iespēja mājās būt skolotājiem, tad tas pareizais veids ir tā. Jā, tā. Tagad. Jā, un tad jau esam, zinu, kā es viņam esmu apnikusi, un man tā kā šķiet, ka es tur ārprāt, tāpēc es jau varu viņam esmu apnikusi, un tad viņš kategoris pateica, ka viņš viss atsakās mācīties, un es teicu, bet nu kā, nu nevar jāmācās, tāpēc, ka zināšanas, kā taču tomēr profesija, nākotnē kā bez zināšanām, viņš teica, neizteica, un tad, nu tad iesi ganīs aitiņas, kaut kur Gruzijā, jums jau ir tik elektriskie gani, vai ne? Jā. Jā, Gruzijā, jā, viss kārtībā. Nu tā, bet, protams, mēs tur pazmējamies, bet, nu, jautri mums iet, jā. Bet, nu, tad šitie jaunieši trenējās arī? Nu, vecākais trenējās, Mārtiņš, nu, kur tad tu trenēsies? Tagad, ne, nu, vispār, viņš trenējās, kurā gadījumā, tāpēc, ka tēti tur, viņš arī nevar netrenēties, jums, ka tev ir intensīvi, tie, tas grafiks bijis un treniņa process tur tāds nopietnis, tu nevar tā vienā dienā netrenēties, un tāpēc viņš arī... Tas jau nav veselīgi, un tad viņš turpina, un jā, nu, skolā mācās, bet, nu, laimīgs par izgulēties, kad grib, tad ceļās. Ne, es varu par to priecājos, bet līdz brīdīm, tad, kad jau šodien vakar... Nē, nu, es pilnībā varu saprast, jo es neesmu sportists, bet, nu, man diezgan patīk sportiskas aktivitātes, un tagad, kad viņas ir noņemtas nost, un es arī redzu, ka es neesmu tāds vienīgais. Kur bija tā AR boksa studija, jā. Kur tur pat jau bija atstrādāta kodu sistēma, kā pa vienam var ienākt un patrenēties kaut kādu brītiņu. Un cilvēki tā kā ir badā nu, pēc kaut kādas sportiskas Man trešā stāvā ir boksa maisa un ritenis, es patis. Bet, lai ir interesanti, es trīs gadus, nu tagad es atsāku, nu trīs gadu pauze man bija sportā. Jā. Es atsāku, pateicoties šai situācijai, un es tiešām... Nu, trīs reizes esmu pasportojis, bet labāk jūtos. Kaut Kādā kā disciplīnā tu sevi redzi? Man riteņbraukšana, Tour de France, jā, ir tas man ir boksa maisa, un tā es tur jā, nekāda vaina nav. Bet, jā, bet ja mēs atgriežamies par mājmācību, mēs nedaudz vēl runājam, es jau viena pati tur ņemos. Mārtiņs palīdz nedaudz Nikolāvam vācu valodā. Un tad viņš ir laimīgs, tā viņa mīļākais priekšmets ir, ka brālis māca. Un viena reize man vīrs aizstāja, rodas aizstāja. Un, nu, kā tur bija pusi no darbiem, nebija tik izpildīti, un es jau varu sodies paralēli, es jau vāru, cepu, tur kaut ko šmorēju paralēli, pārbaudu, kas tur kaut ko palīdzu, cik vien, jā, ja tur nepieciešams. Savukārt viņam, kas notika, katlis piedega, mums bija plasmas tāds sietiņš, kur makaronus viņš nokās un aizmirst nogriezt, nu, tur izkusa tas, nu, tā, tur nevar vīrieši, piekrīt, ka vīrieši nevar vairākus darbus darīt. Protams, ka nē. Bet mēs varam. Vispār es domāju, ka, nu, vīriešu darbspējas ir ļoti pārspielētas. Es domāju, ka vīriešiem vispār vajadzētu pēc iespējas mazāk likt darīt, lai viņi atpūšās vienu kaut kādu nopienu situāciju. Jā. Jā. Bet mēs par maz, tajā mājmācībā es nonākus arī pie tā, ka nu, es ik pa brīdim dzirdu, man ir viens skolnieks sastās klases mājās, kas tur kaut ko ņemās, un es varētu arī pieslēgties, bet viņi jau ir pietiekami pastāvīgi, ka viņa pati tiek ar visu diezgan labi galā, par ko es esmu patiesi priecīgs, jo es nu, visu tās iepriekšējās reizes, kad viņa man prasīja padomu, un tad es saprotu, cik sen tas bija, un cik maz es no tā visu atceros. Nav ļoti nu, patīkama sajūta. Nav. Bet nu, vēl otro klasi es tā kā vēl varu, es domāju, jā. Līdz ceturtajam, pēc tam es domāju, pēc tam es netieku. Nekad netieku, es domāju. Pārsvarā netikšu, jo desmitā klasē vispār, es vispār, man nav laiks, man tā krekā neklauta, bet vispār neklauta baigais malacis, un vispār paldies visiem skolotājiem, manu bērnu skolotājiem, audzinātājiem Rīgas valsts vārdu ģimnāzijai un āgents kā un cēkums, ko jūs esat lieliski, jūs mani uzmundrināt, kad nepieciešams atbalsts, tad tas ir tiešām... Tā kā visi kārtībā, bet, nu, es saku tā, lūzuma punkts ir šobrīd, nu, bet vēl mēnesis un tad jau, man šasim patīk, tas viens no jokiem veiksmīgākais, kas varētu būt bijis šajā laikā, ir tas, ka, bet labā ziņa ir tā, ka tūlīt būs brīvdienas svētki, un mēs četras dienas varēsim pavadīt kopā ar bērniem un vecākiem, ģimeni, ar bērniem un ģimeni. Nu, mājas, tu domā, nāk, nu, jā, nu tagad tās četras dienas. Jā. Nu, tagad tu saproti, nu tā, nu. Visi augst brīvdienas. Jā. Vārds brīvdienas vispār tagad būs mainījis savu nozīmi. Nu, jā, tieši tā. Jā.
Bet nē, visi gan. Brīvdienas aizstās pirmdienas patiesībā. Tā ir tā, kādam saka, ka, nu, kādreiz bija pirmdiena, tā šausmīgā nedēļas diena, kad viss atsākās un tagad. Tad atkal ir jūtas. Atkal ir brīvdiena. Lūdzu, nē. Es neesmu mainījusies. Man tā liekas, it kā es tā normāli, bet varbūt kaut kas nav. Es pati nevaru saprast brīžiem. Tā. It kā satiekos ar, nu, es ļoti minimāli satiekos ar cilvēkiem. Nu, tā, ja man tiešām, mums nākamnedēļ būs arī koncerts, kur mēs ar Walter Kraus vadīsim. Kā tas ir? Tas ir tāds, jā, ne klātienē, mēs ar Walter gan arī sēdēsim attālināt viens no otra, bet mums tā vietā viss būs koncerts par godu Latvijas neatkarības atgūšanai, 30. Gada dienas koncerts veltījums, un mūziķi koncertēs no savām mājām. Un tad es esmu kā pāris cilvēks, Valteres esmu satikusi, jā, un tā kā mēs esam šo to jau iefilmējuši, bet... Nu, vismaz ir kaut kādu lietiņu, ko padarīt. Ja tas, man liekas, bet, nu, tā ir taisnība ar to, ko tu saki, nu, ka ik pa brīdim sevi ir jāuzdot tas jautājums, vai es vēl projām esmu normāls. Jā, jo, nu tā, vienam pašam dzīvojoties kaut kādu ilgāku laiku varētu likties, ka viss ir baigi kārtībā. Un tad kādas attiecas, viņš skatās lielā mācība, domā, ko tu runā? Kas ar tevi notiek? Jā, bet tu viss ir kārtībā. Jā, paldies. Tas nebija tavs piemērs. Gadījums. Ļoti ceru, ka nav arī manējies. Bet ņemot vērā... Tikai tā roka. Tikai tā roka. Nu, tā roka, tas darba trauma. Jā. Tu esi, jā. Ir pilnīgi jauna darba trauma. Es nekad mūžā neesmu sarunājies vēl ar cilvēku, ko es redzu, bet skaņa man nāk no šeienas, es skatos. Tu, es A, to tā ir, jā? Nu, tikko tu tā bija. Nu, kad no Zoomā skaņa īsti nestrādā nezināma iemeslu dēļ, un mēs paralēli sazvanāmies, tur mēs, nu... Jums tāds bija? Nu, ko es tev par savām problēmām? Ne jau... Pagalabāk, nē, es tagad šķiris man par daudz būs, jā? Jā, tas ir uzreiz pēc otrās klases, viņš ir to sāk mācīties. Ņemot vairāk, ka mēs te esam kā tāds atbalsta sociālās kultūras darbiniekiem. Es domāju, kā tev ar kultūras patērēšanu šī laikā un palīdz? Vai tu to izmanto, vai palīdz neizmanto? Palīdz kaut ko es skatos, jā, lasījam ir bijuši, viss ir redzēts, protams, un šo to pavasu paskatos vakarā kādu seriālu, kādu filmu, nu, bija koncerts, tikko mūzikas namā Dailes ieraksts, jā, un Daumanta Kalniņa, tā kā viss kaut ko skatos, kaut ko, bet man ir ko darīt, es beidzot var izdarīt to, ko es neesmu ilgāku laiku izdarījis mājas kaut kādu darbi, Protams, bāru cepu šmorei non-stopā, jo man visu laiku virinās tur mājās, man tāda augoša organisma ir vairāki. Jā, sportiski. nu tā, nu pati kaut ko domāju, ka kaut kā varētu tā arī, nu jā, nu labi, ka es tagad apnācu, redzu, man bija iespēja arī uzkrāsot lūpas. Bet tu esi nu no tiem, kas pa māju nešļūkājies? Nu, cenšos tā vismaz, lai... Vai tomēr dāma? Man tomēr vīrieši mājās man tā jāatcurās kaut kādos rāmjos. Jā. Bet es citreiz man arī ir viss vienalga. Nu, tas katkarīgs no dienas. Jā. Bet jā, nu šo to paskatos un palasu, jā. Jā, viens jautājums arī, ko es te katram tincinu, kāda varētu būt tā kultūras nozīme? Sarežģīts tas jautājums, bet kāda varētu būt tā kultūras nozīme pēc visa šī, es iedomājos. Jo, reku, nu tagad, no kurienes jautājums, jā, tātad, jo tagad ir taču arī pirms tam, man liekas, ka bija skaidrs, ka, ja mēs ejam pēc Maslova piramīdas, tad kultūra tur apakšā neatrodas, un tagad ir palicis tikai tas, kas ir ārkārtīgi svarīgi, nu tās primārās lietas, bet tai pašā laikā gan tie seriāli, gan grāmatas, gan mūzika, viss kaut kas mums ir tā kā blakus un liekas kā pašsaprotama lieta, un, bet ja tu tā paskaties... Bet cilvēki ir izsākuši arī sabiedrības, cilvēki izsākuši ir noteikti teātri iznarādes apmeklēt vienīgais, vai būs par ko? Tas ir jautājums, tas ir būtisks ļoti, jā. Vai būs un vai tas būs primārais, ko gribēs darīt un ko darīs. Bet vismaz man draugi ir gatavi kaut vai tajā brīdī, kad atverās durvis, nu... Protams, kad tas notiks, tas ir jautājums, kad, jo, nu, man liekas, kad uztrauc vairāk visu tā neziņa, kad, kas vispār, kurā brīdī tas viss mainīsies un būs, bet tā nozīme, nu, kaut kādu brīdi varbūt būs, Jā. Bet pēc tam viss, es domāju, atgriezies. Es tā gribu cerēt, es vispār nepieļauju, es negribu neko domāt negatīvu. Es gribu tā cerēt, ka viss būs... Nav jēgas tagad vienkārši sevi vēl uzvilkt šajā sakarā līdz ar to. Protams, ka mani darbi ir vispār celšies. Nu, arī uz tādu nenoteiktu laiku, bet tuvākais laiks, kad iespējams tas notiks, būs rudens. Nu, un tad skatīsimies. Nu, pagaidām es esmu ļoti labi pastrādājusi ziemas periodā. Tā kā šis laiks man sakrīt mazliet ar atvaļinājumu, bet nu jau man būtu beidzies atvaļinājums.
Nu tā. Bet jā, jā, nu, nu, situācija nav, nav diez ko. Bet pārorientējies, tā ir labā ziņa, jo reku teātrī, kas gan Dailē, gan, gan man liekas, jā. Arī Kvadrifrons tais, nacionālais kaut ko tais, kaut kāds izrādes. Nu kaut ko, ne, darī, dar, gatavi septiem brīdim. Jā. Kad at, viss, zaļā gaisma, zaļā gaisma! Gaidam zaļo gaismu. Zaļo gaismu gaidot. Es to piedāvāju mazdāt bļambastu. Nu. Nezinu, kāpēc ienāca prātā, ka mēs varētu kaut ko tādu padarīt. Es gribētu iedot uzdevumu. Tu es pieradu uz TV spēles vadīt un spēlēt. Tad mēs varam apstīties kā tā. Uzdevums nenormāli vienkārši. Man ir mūsu raidījuma logotips. Dos devē man dodas. Es domāju, cik vārdus tu varētu minūtes laikā salikt no burtiem, kas tur ir. Nu, tā, lai tie vārdi neatkārtojas. Tos burtus var izmantot cik tu reizes gribi. Vienkārši paņemam minūti, un es tev, nē, tas būs vēl sarežģītāk. Es tev iedošu, kur katram vārdam? Nu, no tiem burtiem, kas sanāk pa vārdiem. Tu ar tiem burtiem var darīt, ko tu gribi, kad tik, lai ir cits vārds. Nu, jā. Visiem, visiem, jā? Jā, un es jau ņemu minūti. Vējam. Nē, stop, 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 stop. Tev arī vajadzētu, tu arī uzreiz raksti, tad mēs pēc tam skaitīsim. Nu, jā, mēs pēc tam arī saskaitīsim. Un tad tu varēsi redzēt, ko tu jau esi izmantojusi. Es zinu, ka tu jau domā, un es šo spēli biju gatavojis nedēļu, un neesmu... Minūte aizgāja. Jā. Es runāju tagad, es klusēju. Jā, nu, nu labāk saki, ko tu raksti. Dodas. Vējam dodas. Dod. Uh-huh. Dod. Hadu. Dod. Sadod. Jā. Ar sakni dod diezgan daudz vārdu īstenībā var būt. Tos. Nu, tos, nu. Jā, tos, tur. Ja ne tos. Jā, 20 sekundes jau ir pagājuši. Evelet. Evet, nav. Nav. Mai. Tā, sākās štoperis. Jā, pirmajā aizgāja ļoti labi. Soc. Soc. Aha. Da, de, de, deja, deja, deja. Savedējs, savedējs. Desmit sekundes tev vēl paliek. Nav. Ota, ota, ota. Tad... Tā se... Laiks! Ļoti labi. Cik tev sanāca? Es izskatos no arī no malas. Cik sanāca? Man ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Ļoti labi. Tas ir labs rezultāts. Man nav jausmas. Šī ir spēle. Tas ir pirmā, pamatojuma. Tu esi pirmā, kas šo spēlē. Tas ir rekords. Jā. Labi. Es varu paņemt mājās neviens tik labi. Jā, neviens tik labi nebija to izdarījis. Bravo. Es paņemšu mājās paspēlēt. Es tāpēc aicinu cilvēkus, kas mūs skatās, jums tagad ir iespēja sacensties ar Janu Duļevsku. 11 vārdi minūtes man laikā. Man liek, tur bezēt prāta, tu man nostupēji, bet nu labi. Es, nu, stop. Kamēr es atradu, kā ieslēgt taimēri, tu jau 20 jau sekundes jau domāji. Jā, 11 vārdi, ja jūs varat pārspēt Janu Duļevsku minūtes laikā. Lūdzu, un vēl sūtiet, cik vispār vārdi bija iespējami patiesībā, jā. Lai mēs zinātu, cik tev labi gāja. Jo neviens no... Es nevaru to... Param, es tev varu man labam tehnikai. Nu, saki vienkārši, kas man būtu jādara. Ir galvs, ka es nevaru. Nu, jā, tu tā vajag paspiest tā. Man vajag divas rokas, lai to darītu. Nu, tu domā, nātrīti? Nu, tāda nātrīša veidīga. Jā, bet ar... Mēs tik šausmīgi, es skatos, ka to mocies, bet es mokies, bet es to nevaru palīdzēt. Nu, tas nekas. Nekas. Un redzi, tāpēc mēs esam sapulcēt. Man arī uzreiz gribā, zini tā, nu, tas ir tas... Jā. Spoguļošanās tāds refleks. Efekts, jā. Tu, jā. Vienam kaut kas sāp un pēkšņi visi sāk masēt. Tev palikt, jā, tu labāk jūties. Es iedomājos, visi, kas skatās nabaga cilvēks, tagad televizoru vienā brīdī sēž. Man gribas, lai tu labāk jūties vienkārši. Zini kādu reizi, tad tu zini, ka man ar kaut kas. Jā, es kaut kā jūtos. Nu, vismaz beidzot. Kas ir tāds, ko tu man varētu... Jā, kā tu jūties? Tiešām, es gribēju, es jau senās satikus, tāpēc, kā tu jūties? Es... Tev visi nāk pēc tevis, tu visiem prasgā, viņi jūtās, ko viņi dara, kas no, pastāst, kā tu jūties. Tev kāds ir paprasījis vispār, kā tu jūties? Ko tu meklē? Jā, es meklēju kaut ko, kas man ir pie rokas vienmēr. Nu, es varu pastāstīt. Tu uzrakstīsi to piki jau par to, kā tu jūties? Es uzrakstīšu veselu tādu maziņu esēju. Jā. Par to, kā es jūtos. Jā, nu, pirms tu pastāsti, kā tu jūties, var apsveikt savu māsu dzimšanas dienā. Viņai šodien ir apaļu jūtoja. Ieviņa daudz laimes dzimšanas dienā. Mīlu. Nu, tagad es kavēju, mums ir tieši saisti ar viņu un draudzinēm. Bet, nu, redzi, kā... O, jums ir attālinātā ballīte? Jā. Tas esmu dzirdējis, ka cilvēki rīko, jā. Bet tur kaut kādas kā problēmas esot. Veselību un visu labāko. Tā nu stāt, kā tu jūties? Nu, tas tagad jau no svarīgas. Tagad esmu pārdomās par to, ka es tev ballīte esmu norādis. Mēs jau tūlīt aizbrauksim un viss turpināsies. Jā, bet tu jau neaizbraucot, esi klāt.
Nu, tas ir mūsdienas. Jā. Tas ir tas jaunais, jā. Ka tu visu laiku esi klāt. Jā, jā. Es nevaru saprast, vai tā ir laba ziņa vai slikta. Nu, bet tu arī ko mājas balītas? Attālinātās? Nē. Nē, bet attālinātās. Nu, nē, es esmu dzirdējis, ka cilvēki taisa un sūdzās, ka nav labi. Nē. Man tikai, man īsti nav bijis tā laiks, goda vārds. Nu. Mm-hmm. Kur pa kuru laiku? Līdz jāmācās, tad jā, un tad šitā, un tā, un tad ēst, un tad atkal ārā, un tad atkal tas. Un, nu, nav, nu. Kaut kā ātra diena paiet, es tev teikšu, es nesūdzos. Bet, nu, ja nebūtu šis fons viss tāds, nu, saistībā ar veselību un ar ekonomisko situāciju un visu to, kā būs un krīze, un tā, tad vispār kaut kādu brīdi pat jā. Nu, vienīgais, ja es palieku dīvain, es varētu pie jums atbraukt tik pa brīdim un pat rādīties, un tu man teiks, ir okei, okay, vai nav. Uh-huh. Bet man šķiet, ka jā. Bet, nu, pastāsti, kā tu jūties? Nu, bet tiešām tagad man sāp roka. To mēs jau, cik mēs te minūtes esam, to es esmu sapratusi. Tā ir viena lieta, un otra lieta, apzinoties situācijas nopietnību un neizdevīgumu ļoti daudzās nozīmēs, es tiešām diezgan daudz laiku pavadu lasot un skatoties un apgūstot kaut kādas lietas, kurām man nebūtu laika, tāpēc arī... esot šeit un aicinot cilvēkus atbalstīt māksliniekus, kas to visu ir radījuši, lai es ar to tagad varētu tā nodarboties, es jūtos diezgan priecīgs par to, jāatzīstās. Jā. Jo visi tie tās izrādes un darbi, kas ir sarakstīti, nu, tas viss ir paņēmis kādreiz ļoti daudz laiku, un to ļoti grūti pat ikdienā ir tiešām novērtēt. Un tad saprot, ka es esmu izceļojies, pa pasauli. Un tagad, zini, skatoties, jeb, vai lasot grāmatu, es lasīju to John Falls burvi, kur darbība norisinās Grieķijā uz kaut kādas salas. Es esmu bijis Grieķijā. Un es izmantoju katru mazāko aprakstu un mēģinu iztēloties, kas tur īsti notiek, lai reāli tur nonāktu. Kaut vai šādā veidā tikai ir iztēles palīdzība. Jā. Jā. Tā es... Nu, paldies, arī ir ko darīt. Es turos, ir ko darīt. Paldies, ka jūs veidojat. Neko, laika nekam nav. Nav, jā, tieši loģiski. Tā. Tā jau nesūdzamies, vai ne? Tā jau ne, bet tās, tā stāv, bet nu, es nesūdzos. Jā, paldies, ka jūs veidojat šo raidījumu. Es tiešām esmu priecīgi atbraukt šeit. Jūs satikt savā ziņā, tikties arī ar televīzijas skatītājiem, nu, interneta skatītājiem. Jā, nu, tas tiešām ir svētīgi un cerams, ka pēc kādu laika mēs varēsim tā pasmaidīt un pateikt tādu, cik labi, ka tas nebija nemaz tik ilgi. Nu, tā. Jā, un ļoti cerams, ka nākamreiz ierodoties vai mums savstarpēji satiekoties, tev nebūs jāaizpilda anketa, jāaiziet pilnu dezinfekcijas ciklu un tā tālāk un tā joprojām. Prieks tevi redzēt un paldies, ka atradi laiku un lai forša jubilēja. Jā, paldies tev. Lai forša balīt. Paldies. Tiekamies kaut kā to, jā? Jā, un daļējus, ka dāmas un kungi. Kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies Ventes krastā. Kuldīgā. Netālu no Kuldīgas. Un iesim apskatīties to vietu, kur mēs jau laicīgi karantīnas sākumā izolējāmies visu kopā. Un ikdienā darām visādas darbus un strādājam. Kas tas par īrēt? Atsiet iekšā mums. Apsargs. Mēs esam viena oficiāla ģimene. Vai nelaist nevienu svešinieku iekšā? Tieši tāpēc mēs esam šeit visu kopā un varam to darīt, varbūt stāvēt mazliet tuvāk par diviem metriem. Jā, jo jau pirms kādu pusotru mēnešu, kad mēs sapratām, ka laika mainīsies, mēs nolēmām doties uz Latviju visu kopā un paši izolēties no satiekšanas. Un tā mēs tik kopā radām mūziku. Ceram sarakstīt kādu pasaules hitu, lai vismaz kaut kas ienāk no autortiesībām, jo dzīve koncertus kādu laiku izstās būs atcelti.
Un kopīgi taisam ēst. Paldies. Varam aiziet virtuvē. Jā, es parādīšu guļamies tad varbūt. Agus. Jā, saimnieks bija tik labs, ka atnāk mums izmantot. Bija tik guļamies tad... Nav saklāt, gulti vienīgi. Gulti nav saklāt, bet... Gais mirs, lai. Tiek, mums ir spilveni. Es būtu ļaužu stāvā, Emils parasti apakšā. Vakaros mums parasti iekrinamā, bišķiņa siltāks. Jā, bet tik jau vasarnākas labāk. Nav tik silts, bet tur jau paliks siltāks, jā. Kristians, reka, te no rīta mēs pasportējam šitiem atlicīšiem. Te es guļu. Ja sanāk, noķeram kādu zīvi. Mans labi skaps. Virtuvē? Jā, es jums virtuvē. Tas labi, ka... Pieejam virtuvi, kur sagatavot savu pārtiku. Brīvā laikā mēs nodarbojamies ar jaunu hobiju. Nu kaut kā jau tā naudiņa tagad bez tiem kontaktiem jāpanta. Mēs esam mālā traukus. Ja nekāds vēlas iegādāties šādus te brīnums, tad rakstiet privāti. Viņi tas, mums nav krāsnes, tāpēc viņi tas saulē ir izlikt cepties. Cerams, ka pāris mēnešu laikā viņi iztipsies. Tā, tad mums ir nazīši, ko mēs sagriežam. Rīta makarons. Labāk nekā Lido pāna lielā. Un atceries, tu esi. Mēs esam atpakaļ, un vai jūs man dzirdat, kungi? Dzirdam, jā. Jā, bet tad man jāsaprot, kā es, es pamainīšu roku, var sagot iepriekšējā sarunā, kad man bija paralēli jātur telefons, es zaudēju kreiso roku. Tā man atteicās. Telefons patiesībā nav nemaz. Tavai kreisē rokai. Telefons nav, jā, paldies. Sveicien tev sūdu karnavalu. Jā, var sagot, telefons nav nemaz tik smags, bet ilgstoši turot izrādās, ka tas var būt traumatiski. Kā jums pašsajūt, kungi? Es saprotu. Mums ar kreisajām un labajām rokām viss ir kārtībā. kā tev ar visām rokām? Nu, par rokām mēs jau noskaidrojām. Man forši, es ar Janu parunājos, un mēs noskaidrojām, ka viņa ir normāla. Jā, nekas nav mainījies. Nekas nav mainījies. Vai jūs pieskatāt viens otru arī un saglabājat? Tā, arī te nekas nav mainījies. Pirms un pēc tam ikdiena tieši tāds pats. Jā, mēs pieskatām viens otru... Un uzmanamies, un jā, mēs esam, kā jau video minējām, pašizolējušies jau kā gandrīz 2 mēnešus, un reizi nedēļā varbūt aizbraucam uz veikalu ar respiratoriem un brillēm, un skatāmies, cik cilvēki nosaudoši uz mums skatās un savas par slimējiem. Bet jūs to kaut kā, jūs to ļoti laicīgi esat izdarījuši, 2 mēneši vēl nemaz nav. Nu, jā. Jums jau bija plānots kaut kāds tāds grupas sesija kopā, vai jūs nolēmāt? Mums bija plānot Eiropas tūra visvār, kas mums atcēlās. Bija tiesi plānots sākt viņu, bet viņi atcēlās. Un mums atcēlās... Un mums bija paredzēts vēl tāda apmaiņas programma ar Edgaru. Portugāli ar Portugāļu vietējiem māksliniekiem kopā rakstīt mūziku. Jā, mēs pagājušajā nedēļā būtu atlidojuši tieši no plāni bija grandiozi, bet tagad nav mazāk grandiozi. Mēs vienkārši ātri mobilizējāmies tā. Jā. Nu, tad braucam. Un kas ir tas grandiozais, ko jūs esat tagad nolēmuši izdarīt? Atkrīt Eiropas tūra, jūs paši izolācijā. Nu, kas tad jums četriem kungiem? Izskatās, ka atcēlās arī pilnīgi visi vasara un visi rudens. Nu, par rudeni vēl redzēsim, bet tāda vairs nav. Nē, nu vasara būšot vispār kā tāda. Jā, bet... Tu droši? Zini. Nu, it kā es esmu dzirdējis, jā. Man liekas, ka pat veselības ministra teica, ka vasara būs, pozitīvus nebūs. Kaut kāds tāds jābija. Tā, ka pati vasara kā tāda nav atcelta vēl pagaidām. Bet jūs, nu, bet, kaut kādā radošā nometnē... Tu visam ir arī kaut kāda pozitīvā puse, ka mēs tik ilgi neesam bijuši viens ar otru kopā. No vietas, un mēs šo laiku izmantojam radoši. Jā, strādājam pie muzeja rudenī paredzētā latviešu kinomūzikas programma. Un tad mēs strādājam pie tās, paralēli rakstam kaut kādas savas dziesmiņas un skatāmies, kā mēs varam varbūt nodrošināt savu finansiāli arī ārpus
ārpus koncertēšanas, jo tas bija mūsu galvenais ienākuma avots. Jā. Un tad, tagad jāpieslēdzas jaunajai sistēmai, daudz taisa online koncertus. Mainās spēles noteikumi visam un visādi, un tad mēs tagad mēģinām saprast, kā lai to. To kā, ja kādam kādai multenai vai filmai vai mūzikas arī. ir kam pajautāt. Es nesapratu, kāda ir to trauku cena. Video varēja redzēt kaut kādā, ka jūs esat potniecībai pievērsuši. Viņi vēl ir jāapdzina un jānoglazē. Jā. Saulē vēl kādu laiku jākalst. nu, es domāju, tāds tējas sietiņš, ka 4 eiro varētu būt. Un tad mums ir kādām divām nedēļām rīzi sanāks. Aha. Nu, sāls paka un rīzi. Nu, 4 eiro arī izskatījās, jā, cīst, jā. Bet bez apglaznošanas tas vēl jau nevar zināt pareizi. Jā, vispār, nu, bija smukāks sākumā. Rokas uz zemes, jā. Smukāks sākumā bija tajā brīdī, nu, kamēr jūs vēl nebijāt sākuši veidot, domā. Kā izēja materiāls izskatījās ļoti cerīgi. Es ne galvā, es kaimīju galvā bija smukāks sākumā. Aha. Bet, nu, klau, nu nevar būt, ka četri grupas biedri, kas tomēr ikdienā nav pieraduši atrasties visu laiku kopā, ilgstošu laiku atrodoties kopā, neatklāja kaut ko jaunu viens par otru. Nu, zin, kā mēs grupā, jā, starp citu apritēji, pirms pāris dienām 8 gadu jubilējā. Uhu! Un tā kā mēs kopš skolas laika pa lielam arī gandrīz katru dienu esam kopā. Nu, kaut kādas, nezinu, sajūta, ka nu, 50% laika noteikti. Un, bet jautājums bija par to, vai ir kaut kas jauns atklāts šajā periodā. Noteikti. Nu, mēs par mūsu jauno basistu Kristianu uzzinām visu laiku kaut ko jaunu. Viņš mācās studēja operu. Viņš ir diezgan labs ķīmijā. Kā tas izpaužās? Nu, viņš mums māca par ogļhidrātiem, pirtī sakarīdiem, polsakarītiem, nu tā, bet pirtī. Pirtī, tā ir, nu redzi, tā ir tā jaunā izglītības sistēma, kompetenču. Iet iekšā pirtī un tad stāsta par ķīmiskām vielām. Bravo! Skat, kam jūs esat pievērsušies. Es nevaru teikumu vairāk salikt kopā. Izskaties nedaudz saguris. Jā? Nē, tas nav konkrētās nodarbošanās dēļ. Vienkārši, vecums tas ir, kungi. Jums vēl nav zināms, bet ir tāda lieta. Vienā. Tas ir vecums. Jā, vienā brīdī tu paliec vecāks neizbēgami. Ņemot vairāk, ka mēs par kultūru un tās nozīmi runājam un arī mācam līdzekļus kultūras darbinieku atbalstam, kā jums iet ar kultūras pasauli? Vai jūs paši radāt un paši izbaudat savus darba augļus, vai tomēr kaut ko paskatāties un kaut ko patērēt. Es vienkārši interesējos, kas interesants, ko es vēl neesmu paspējis redzēt. Varbūt jūs kaut ko esat atklājuši. Kas man jāapskatās? Tev interesēties kultūra? Man interesē vispār kultūra. Tu izties tās kulturāls cilvēks. Jā, es saģērbos savās kulturālākajās drēbēs. Šis ir tas, kā es eju uz operu vai uz teātri. Nu, latviešu kultūra, no mūzikas pasaules Goran Gora iznāca jauns albums. Pirms divām renesansa. Tādām divām nedēļām. Nu, mēs lasām Sartori, LV, žurnālu, e-žurnālu un Rīgslaiku. Tas tāds, ko mēs barojam savu smadzenīti kulturālo puslodi. Bet... Nu, tā kā mums ir tā latviešu kino mūzikas programma paredzēta rudenī, tad mēs arī skatāmies vecās latviešu kinofilmas, kas ir, šis ir labs laiks, lai to darītu. Un tās tā ir lieliskas. Mēs rekrutē vienā citā sakarā man arī ir jāpaskatās diezgan latviešu filmas tagad. Un kas ir jūsu favorīti? Jo, es dubults lasdu atceros no bērnības ar diezgan tādām šausmām. Tas detektīvs, kur man bija diezgan pabailīgi. Tagad noskatījos divās daļās filma. Kolosāls, dubulslasts. Dvainoj kapkan YouTube'ā ir pieejams krievu valodā. Nezinu, kā var tikt pie latviešu versijas, bet diezgan lieliski. Kas ir jūsu tāds hits latviešu? Piejūras klimats ir episks krāvējs.
vairāk vēršam uzmanību uz filmām, kurās ir bijusi rakstīta oriģināla mūzika kaut kāda, jo ar to mēs mēģinām tur kaut ko apstrādāt. Bet arī bez tām ir ļoti daudz foršas filmas. Pēdējā noskatījos motociklu vasara. Tuvojās vasara, gribās motociklu, zin kā. Jā, to mierīgi var darīt, tas droši pārvietošanos līdzeklis šī laikā. Viens pats? Visi klasika, protams, 4 balti krekli, dāvanu ietļa sievietēji. Un attiecīgi tās tad arī ir tās dziesmas, ko jūs izvēlaties no tām filmām, tātad no 4 baltiem krekliem. Jā. Bet ar to ir ļoti interesanti, es nezinu, kā jums ir gājis ar 4 baltu kreklu tām dziesmām, jo tas ir diezgan populārs. Un man kaut kādu brīdi jau bija tā, ka es jau biju viņus atklausījies, un es vairs negribu viņus dzirdēt, ja par radio skan, es slēdzu tālāk. Un tad es pēkšņi skatos filmu, un tās dziesmas iegūst atkal otro elpu, un es atkal, ka pilnīgi no jauna viņus klausos, un pēkšņi man viņus atkal patīk. Jā. Šķiet, ka viņas ir izgājušas tāds vairākas ciklus, arī dažādos interpretējumos. Tu biji klausies tieši filmas versijas dziesmas, vai Menueta? Nē, Menueta. Jā, un skatoties filmu, pilnīgi citas dziesmas. Jā, nu tā mūsu ideja ir tāda, ka varbūt arī, protams, paņemt kaut kādas dažas zināmos gabaliņas un hitiņas, bet izrakņāt kaut kādas tādas, kas ir pa pusē aizmirsti vai negluži zināmi un uztaisīt to kaut kādā savā redzējumā, savā aranžijā. Bet tāpat laikā it kā... Tāpat laikā arī tos pāris atklausītos gabaliņus un ielikt viņus jaunā kažociņā un cerams parādīt jaunā gaismā. Kas pa kažociņiem? Ir kaut kāda kopējais? Vegan only. 4 balti kažociņi. Nē, es domāju, nu jūs saglabājot melodiju tās dziesmas pārtaisat vai pilnīgi pa jaunam? Atrast to, cik tālu var iet no tā oriģināla. Jā, tā ir. Negribas cilvēkos izraisīt to pretreakciju, ko mēs te čakarējam labas dziesmas. Un kaut kādā ziņā gribas, lai to saprastu gan tie, kas zin tās dziesmas pavisam labi, gan tie, kas varbūt vēl nav dzirdējuši un ikdienā klausās, teiksim, hip-hop. Un nu, kaut kādā ziņā, lai viņam arī ir mazliet interesanti. Lai tas nav tāds, tas vai ļoti interesanti. Jā, gaidam ar nepacietību. Es saprotu, ka tas nebūtu... Tur mums laikam ir jāgaida kaut kāda veida klātbūtne, jo to mēs bijām ietcerējuši kā koncertu programmu ar kaut kādiem vizuālajiem elementiem vēl no filmām, tā kā redzēsim. Bet mēs jau strādājam pie ieraksta arī dažām no šīm dziesmām, tā kā visticamāk, tuvākajā laikā tas nonāks arī pie klausītājiem. Jā, es gaidu ar nepacietību. Es saprotu, ka palūkt jums tagad kaut ko atskaņot būtu diezgan muļķīgi. Tas varētu izklausīties diezgan aizdomīgi pareizi tādā telefonā. Mēs vispār bijām gatavojušies tam, ka mēs varētu nospēlēt pēc sakarā ar tehniskajiem apstākļiem un to, ka mēs runājam ar telefonu. Mums šķita, ka tas nebūs pārāk kvalitatīvi un baudāmi. Bet mēs iefilmējām sveicienu dziesmiņu, kuru mēs aizsūtīsim tev. Un tu viņu varēsi uzlikt uz ekrāna. Kolosāli. Tikko aizsūtīja, un mēs tikko viņu iefilmējām. Oh. Nu, tas mums kaut kādu laiciņu paprasīs, tic man. Tas viss kārtībā. Kaut kādu laiciņu paprasīs, kamēr mēs viņu savāķīsim mūsu galā. Jā, jā. Un labprāt arī parādīsim. Mums nākamie viesi ir mazais princis, kaut kur te jau... Es ceru, ka viņi lēnām tuvojas. Varbūt jums viņiem ir kāds jautājums vai vēlējums? Noteikti ir. Es zinu vienu, ka viņiem absolūti, ir absolūti visas atbildes uz visiem jautājumiem. Jā. Viņiem ir arī absolūtā dzirde un absolūtā stila izjūta. Jā. Tā kā, absolūts viņiem būtu lielisks sponsors, vai ne? Jā. To mēs arī novēlam. Jā. Sprinčiem. Bet skaidrs, ka mums to nevajag, viņiem to nevajag. Un pasaulē to nevajag. Tikai sievietes. Tikai sievietes. Bet, Klau, ja mēs atceļam nedaudz sarunu par mīlas vēstnešiem, tad
kāds ir jūsu novērojums par kultūras nepieciešamību un nozīmīgumu tieši šādā laika periodā? Jo par to, kā tas ir ikdienā, mēs varam nerunāt, bet tieši šobrīd. Vispār jau milzīgs, bet nu, neskatoties uz to, arī mēs esam atklājuši no jauna kaut kādus lauka darba burvības un fiziskās aktivitātes un galdniecību. Mēs brīvajā laikā taisam akustiskos paneļus, tīram mežu. Jā, bet jā, katrā brīvajā brīdī ārpus tā mēs droši vien atēriem kultūru no, svarīgi filtrēt. Jā, mēs nebūtu arī īstie cilvēkam prasīt, kā ir mainījies mūsu kultūras patēriņš, jo viņš baigi nav mainījies. Mēs tāpat katru dienu pirms tam arī klausējāmies mūziku un skatāmies kaut kādas filmas. Bet es domāju, ka tagad cilvēkiem ir vairāk laiks. Domājam. Nu, varbūt, tiksim, sabiedrības daļā, kura ir uz kaut kādu izdzīvošanas sliekšņu, ja tas varētu likties kā mazāk svarīga nozara, kurai šobrīd pievērsties. Bet tāpat laikā kultūra ir bijusi tā kā svarīgākā lieta, kas tieši grūtajos laikos cilvēkiem kaut kādā ziņā palīdz un viņus solidarizē. Un patiesībā jau kultūra ir ļoti cieši saistīta ar citām nozarēm, tāpat arī ar turismu, cilvēki taču brauc uz valstīm ļoti bieži tieši tajai kultūras. Nu, katrā ziņā lolosim viņu to. Kāds bija jautājums? Jā, precīzi. Lolosim viens otru. Paldies, ka jūs atdodat laiciņu mums pievienoties, lai jums tur forši un radoši. Gaidam brīnumu lietas. Paldies. Tā. Kā ir vēl jūs, dāmas kungi? Paldies par sarunu. Klankš. Devējiem atdodas vēl projām, mēs esam šeit. Kāds laiciņš mums ir atlicis, ļoti ceru, ka jūs arī jūties labi mājās, esi ticis pie kafijas, tādā ziņā sajūtu laba. Un vēl labāku man sajūtu dar tas, ka man ir lieliski viesi, kurus es labprāt arī aicināšu. Mīls vēstneši, es gribētu viņus pieteikt tā, mazais princis. Viņi vēl... Labvakar, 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 lieliski, lieliski ekipējušies, paldies, paldies, nu jā, burtiski pagājāt man, tā tad, kas tad tas būs, oi, kungi, es ceru, ņemot vairāk, ka mēs vācam ziedojumus, es cerēju, bet nu, man jāliek, nu, kā tu jūti? Oj, pareizi, laikam kaut kā arī deguns ir jāiztaisa. Sveicināt. Baigi svīst. Svīst, jā. Aha. Jūs man kaut kādu neizmēģinātu iepriekš preci dāvināt? Mēs testējam pagājā, vai kā strādā. Man to nevajag. Mazais princis, kas, ko simbolizē, lūk, šis uzsaukums par pašu? A, nu, vīrusu nevajag. A, vīrusu nevajag? Jā. Tādā ziņā, jā. Man ir interesanti sajūt, ka man tieši tikko atnes kafiju, un es ar lielu prieku viņu iesāku dzert, un tagad atkal būs jāiepauzē. A, tu var pavilkt malā. Viņš arī strādā, teiksim, pēc vīrusa laika var likt tā kā uz acīm, tas ir, teiksim, tiem, kas jā, nevar, teiksim, tā miegā, miega draucējiem gaismu, jā, jā. Teiksim, viņi var likt uz acīm. Aha. Tu var pamēģināt uz acīm, uzlikt un padzēt kafiju. Nu, labi. O, es varētu vispār... Kas man notiek ar ausīm paralēli? Viss labi tur ir? Jā. Jā. Simpātiski. Simpātiski. Kā jums šī trakajā laikā klājas?
Ja, nu man to arī nevajag, es domāju, un es varu, teiksim, savā ziņā pie šīm vārdiem esi vainīgs savā ziņā tieši tu, jo pirmo reizi šie vārdi iznāca, teiksim, tādā apskaitības mirklī uznakts šovā. Un mēs izpildījām skaņdarbu no mūsu priekšapmaksas albuma ar nosaukumu. Man to nevajag. Un... Tas notika pie tevis, jā, principā portāls, teiksim, saslēdzās tieši pie tevis. Jā. Paldies. Tā kā paldies tev. Nu, paldies par jums. Atmosfēru, jā. Paldies portālēm, tādā ziņā. Tas ļoti labi izskatās. Varbūt mēs arī pamēģinām tāpat ko, ne, kolēģi? Jā, bet jūs jau tāpat neko daudz neredzat ar brillēm, ne? Vai tagad būs augšā? Kā? Redz, tā tu pārgāji laupītājā. Tās maskas viņas ir lieliskas. Es tur citu atzīšos. Es nevienu brīdi neesmu visā šī laikā lūdzu sejas masku. Tā ņemam nost, varbūt? Bet tu atstāji. Man ļoti patīk, kas šī izstrādājumā. Tas, ka man līdz šim, pateicoties tam, ka man bija ilgi jātur telefonu, sāpēja roka. Tagad man sāk sāpēt ausis. Tādā ziņā roka atlaiž. Un pareizi tā, ka tu arī pa vīrus aizmirsti tagad, ka tu sāp ausis. Nu, bet protams. Protams. Bet pavisam par vīrus aizmirst mēs nevaram. Un jūsu koncerta dzīve, līdzīgi kā visiem citiem māksliniekiem, arī droši vien, ka ir... Piebremzējis, jūs darat kaut ko attālināti. Mazais princis ir pieejams Zoomā. Neatzīst, ka jā, mēs sekojam, protams, līdz pasaulē un visam, kas notiek un ņemam vērā viss, kā teikt, norādījums un saprotam, ka vajadzētu arī mums šajā laikā, kā teikt, savu vārdu un savu, teiksim, nodevu atstāt, un līdz ar ko mēs šobrīd jau kopš tā aizlieguma, kustības aizlieguma, vispārējo aizlieguma, mēs ļoti nopietni principā strādājam, jā, pie māja koncerta. Tas kaut tāds kamera formāts? Paredzēts. Tu domā, vai filmēs? Nē, nu, nē, nu tāds mājas. Mazās ballītes nu, tagad varētu būt, jo tagad ir 2x2, bet nu, kādā brīdī jau varētu arī 4x2. Kā tu saki tagad, vai atklāt ideju? Nē, nu varam paķukstēt priekšā, varam paķukstēt, jo darbiņš jau norit un principā pavisam drīz jau, kā saka, ziņosim laukā. Tas būs mājas liela koncerts no, teiksim, Daugavas stadiona. Mājas liela koncerts no Daugavas. Tad jūs uzstāsieties Daugavas stadionā. Jā. Mazais princis Daugavas stadionā. Tas izklausās. Nu, tas ir Latvijas mūziķim pēdējais, teiksim, pēdējā vieta, teiksim. Jā, teiksim, jā. Teiksim visur ir būts. Tālāk... Tas izklausās pēc vietas, kur var atvadīties no karjeras. Nu, principā, būs katrs jau koncerts, ir kā atvadu koncerts, jau sākot ar atvadu retrītu Arēnas Rīga gaitenī. Ar ko aizsākās atvadu tūra. Jā. Un, tagad viņa tā iegriezusies, tagad neviens jau to nezināja, bet tas ir jāpārcieš. Jā. Tā jau arī domāt, ka nu, šitais beigsies un tad viss. Tā nevajag mānīt. Tomēr dzīve vēl piespēlēs. Lai katram šīm laikā, teiksim, sajust, ja, ko mēs iemācamies, ja, kurš laiks mums dod. Ja. Ja, kas ir tas, ko jūs esat paņēmuši no šī laika, ko jūs iemācījāties apkuvāt, sapratāt, ieraudzījāt? Vēl mums apsmadziņojam, teiksim. Vēl mēs tā kā domājam. Jā, tas ir ļoti labs ieteikums nesteigties ar pārsteidzīgiem secinājumiem. Jā, atcerēt, un nekā visi dalījās ar tām ziņām, kur to zābaks liek sejai priekšā, vēl nezinu, jā. Ko kā tikko sākās visas tās lietas. Bet šobrīd, protams, tas viss ir iegriezies tā neparedzami. Bet, nu, mēs tā runājām tieši, ka ļoti labi jau patiesībā tas viss savā ziņā ir, jo varbūt tiešām cilvēki beidzot atgriezīsies pie kaut kādām cerams pamatvērtībām. Un tas arī tas, par ko patiesībā mūsu grupa stāv un krīt. Tās ir sievietes pirmām kārtām, un tā ir mīlestība. Un es domāju, tas ir, teiksim, vienīgais, kas mums visiem šobrīd pietrūk savā ziņā. Jā. Tas tādā ziņā, kā saka. Es varbūt vēl pat mazliet noņemšu to saspringumu un ar intro B 063. Mīļākais kods 063 Mambo.
Voice no sešiens. Reiz izkaistinās tā vistā. Saliksies, saliksies. Tāda maza interlūdība. Tad īsā? Jā. Nā, es domāju, ka būs kaut kāda dziesmiņa, ka varbūt jūs varat... Tad, kā, teiksim, tā kā soziņā tāda kā reklāmas pauzīte, kur tu vari tā, teiksim, tā reģenerēties. Bet mēs varam uzklāt arī spēli tādā ziņā, jo tu vari nosaukt jebkuru kodu. Mēs varam paturpināt. Cik ciparu kodu? 100. Līdz 100. Jā, no 1. 73. Stailo 073. Oh, pasadoble. Pasadoble. Voice, kur cik par viņu izvēlēs? 4. Oh, MD Grand. Tempo? Nu, 1-2-0 ir tāds vidus. Nu, 2. 2. Jāms un kungi. Nā, es ļoti gribētu dzirdēt. Neko nesaprotot. Pilno intro. Jā, tas izklausīsies patiešām. Bet ar pilno intro? Pilno intro. Noteikti. Un vienāc, ko tas tēms ir 2 izvēlēts. Šis ir intro, dziesma šobrīd skan. Paso doble. Un, protams, ja mēs mazliet pielikam tempu, tas jau aiziet, jā. Tempus aiziet. Tempiņu pieliekam. Cik šis ir? Tagad cik tev ir jau tempus? Tā, tu jau 134 jau. Un tu paņem 2. Un, protams, pats skaistākais, principā, dziesmā, protams, ir piedziedājums, bet... Un beig. Bet neviena dziesma, kā saka, nav kā saka, dziesma, viņa nav pienācības beigas, un tieši paso dobles, teiksim, tā koda beigas ir šāds. Lūdzu. Asā. Ah. Meditāts ceļojums uz siltajām zemēm izvērtās. Kas ir Exotika. No, ņemot vērā, ka mēs te tādā kultūras atbalsta programmā, kas ir tas, ko jūs patērējat šī laikā? Kas tā programma? Dodas devējiem atdodas kultūras atbalsta programmā. Vai pastāstīt mums vairāk? Nu, ķēc, mēs te tā dombietra grupa nolēmām, ka ir daudz atbalstāmie, bet kultūras darbinieki bieži vien ir tik kulturāli, ka viņi neatzīst, ka viņam vajadzētu kaut kādu atbalstu. Naudiņu. Naudiņu, ka vajadzētu, jā. Cik dziesmiņas, tik naudiņu, jā. Jā. Un tad, nu, mēs to sākām atgādināt arī pārējiem, varbūt vēl kādam tas nav ienācis prātā. Un kas ir tas, ko jūs patērējat? Mazais princis, nevar iedomāties, ko jūs tādi šarmanti kungi vakarā apsēdušies varētu? Vai kādu... Jā. Vispār kaut kāds pārraidis sanāk dažādas. Nu? TV pārraidis, teiksim, kaut jā. Pēc smuka tad. Kas ir tad? Kas tad nāk prātā? Arī kaut kāds patīkam. Kaut ko arī sanāk svecs patērējam arī. Nu, svec, tas viss komplekts, teiksim. Tā televizors svece. Jā. Tad ir kaut kāds dzēriens. Jā. Un, teiksim, vajag pat dzīvi padomāt. Teiksim, tas ir tāda paketa, tāda vakar paketa, jā. Pa mīlestības tēmas, ar citu, kods 018 ir mans mīļākais love song, teiksim, pilno intro B, izklausās tieši šādi. Ja tu iedošu mazliet tādu, tas jā. Būs fonam tādam. Tad atgriezīsim. Iedomājamies, it kā, ka ir tas televizors tagad ieslēgts un iedomājamies sveicis, ko patērējam. Kaut kādu pārāju varbūt, daudz laimes jubilāri. Lai tas man patīk. Tur ir dažādi mākslinieki, teiksim, nāk un es. Un interesanti ir vērot viņu dzīves, teiksim, gājumu, jā, teiksim, kāds ar gaviem ir, teiksim, kas ir nesis viņam, ko viņš ir nesis, jā, teiksim. Un tad jau arī kaut kādā mirklī savēltās būs paralēles, jā, vai mēs arī esam gājuši tajā takā vai tajā, jā, teiksim, kas ir man raidījums patīk, teiksim. Tev ir kāds raidījums, kas patīk? Man vairāk raidījums patīk. Tad tu iesāk ļoti labi jau to ainu burtu, un es domāju, varbūt jums ir ieteikums tādam izcili labam romantiskam vakaram. Nu, tādā mājas režīmā, mēs varētu citkad iziet ārā, bet tagad cilvēks sēž mājās, nu, tas, kas ir pieejams, tas ir pieejams. Bet... Nu, ir pirmais, ja ir pieejams sieviete, tas ir labi. Jā. Ar to varu vakars, teiksim, jau sāk, teiksim, ģenerēt jā. kaut kāds pamats jau tā kā ielicis, jā, teiksim. Un tad, ja mēs esam jau nedēļu iztērējuši tajā veikalā, jā, vienreizajā veikalā, jā. Tad, nu,
vīrietim vispār jāatur kāds sveci zem pūreni, jāsveic. Tad pagaidam kaut kāds, teiksim, kad saule noriet varbūt. Ir tā maģiskā stunda, jā, tad tajā var, teiksim, jau, teiksim, iedot kādu, teiksim, mājienu, jā. Šis vakars būs īpašāks kā iepriekšējais, jā. Tad jau var aizlikt sveci. Tad jau viņa, protams, uzdos kādu jautājumu, kas nu briest. Un vīrietis jau ir, vīrietis jau ir vīrietis. Viņš jau būs sarūpējis kaut kādu, nu, uzkodiņu arī vajadzīgi ir. Jā. Forši vakaram ir, teiksim, lai nav satraukums, jo, teiksim, ja ir ķermenis un gars ir, teiksim, līdzsvarā, lai, teiksim, tomsā, jā, tad viņš arī, teiksim, var dot arī mīlestību, jā, teiksim, ja viņam jādomā kaut kādā mirklī, teiksim, pa, jau, teiksim, pa apakšējo daļu, jā, tad ir kaut kā prāts, ir vairs nav, nu, saprot. Jā, kas no uzkodām tāds vienkārši nāk prātā, varbūt jums iecienīts un kāds var pamainīt no... No savas plātas. Kaut kādi groziņi, ko tie groziņi ir osolīti, tur var ielikt, jā. Teiksim, jā, teiksim, kad zivtiņi, kad... Tas ir arī, saprot, kā to vakaru tu esi plānojis, tur tās zivs arī var, teiksim, tā. Tad ir svarīgi, teiksim, kad abi, teiksim, vienojās, ja tad ir maltītē. Mm-hmm. Nevajadzētu tā, ka tu, teiksim, jā, uzservē, jā, un, teiksim, tu to maltīti paņem sevi, teiksim, tad tur varbūt vakars, teiksim, var aizgriezties citādāk, jā, teiksim, varbūt, kad, jā. Es domāju, bet nu, mēs tā tagad sveces ir iedegtas, mūzika skan, uzkodas ir sagatavotas, es domāju, pa ko parunāt tāds ar dāmām? Kas? Var pajautāt, vai tu mīli mani? Kurš randiņš tas ir? Vīrietis jautā. Kurš randiņš tas ir? Tas nav pirmais randiņš, vai ne? Nē, viņi jau ir pie tevis tajā karantīnas periodā, nevar jau būt, teiksim, jā. Nu, jā. Mēs, teiksim, jā. Tā runā. Uh-huh. Es mazliet biju vakar kā mūzikā iekšā, bija vienkārši, kas par šo kādu sarunu, par ko mēs... Mēs uzbrojam randiņu, jā. Jā, kā koronas laika, jā. Jā, jā, jā. Ir jau sievieti mājās, ir sveicis, jā. Ir uzskodis, jā. Paturpini. Kas tālāk, jā? Jā, jo šobrīd nevar aiziet vakarā uz operu, pēc tam pasēdēt restorānā un pārrunāt redzēto un tā tālāk. Un tā, tas viss ir... Jā, tad kas ir tā vīrieši, kultūra, jā? Kas jā. Tad ir tā kultūra? Jā, tas šiem vīriešiem vispār ir labi, kad viņiem nav jāiet uz operu, jo ir tādi, kas, teiksim, nu, viņiem ir jāiet. Bet šeit viņš var izlaist to sākumu, jā, un uzreiz, teiksim, pie tās, teiksim, jā, bet, nu, bet to romantiku kaut kur vajag, vai tiešām sveces un groziņš ar osalu? Kas tāds? Nu, vai tas sveces nav romantika? Nē, tādā ziņā viss kārtībā. Kaut gan sveces ļoti dažādās vietās un dažādos pasākumos izmanto, bet... Taisnība. Vai cilvēku vīrietim, kā jūs domājat, vai vajadzētu mesties dziesmā? Jo es nekad neesmu izmēģinājis vienkārši kaut ko nodziedāt. Labi, slikti nav būtiski, bet... Jāteic jau, ka nāk ārā, tad ir jālaiž ārā. Jā. Ja tu jūti mirkli, jā, teiksim, tu jau esi, piemēram, kaut kādu periodu jau arī par to, teiksim, domājis. Jā. Tu iekšēji zini, jā, cirreiz, ko tas dzēriens vispār palīdz atraisīties. Ir sakrājies, ir jālaiž ārā. Nu, un tas romantiskais skaņdarbs, kas tas varētu būt? Es tajam, nu, jūsu izpildījumā. Ja es esmu pilnībā tajā ainā iekšā. Tātad ir tas viss sakārtojies. Varbūt nevajadzētu mēģināt viņas mīļāko dziesmu izpildīt. Varbūt. Jā, jo? Ja tu vari, jā. Jā. Bet tu vari arī ļoti sāpināt viņu, ja tu saproti mani. Jā, nu, redz, tas ir pie sarunas tas aiziet. Kas ir tava mīļākā dziesma? Tagad būtu labi noskaidrot, lai viņā netrāpītu un tad iet citu ceļu. Jā, jo viņi pārāk zinām. Mēs varam iesākt, jā, ka vīrietis jautā varbūt sievietēm, vai tu mani mīli? Jā. Kaut kādu periodu kopdzīves, jā. Aha. Jo ir jāmīli ne tikai vīrietis mīli sievietis, bet arī mīli vīrieti, jā. Un vīrietis arī jūt tieši tāpat kā sievieti. Viņš neizrāda. Jūtīgi būtne vīrietis ir. Slēpjās vairāk. Bet nu, es domāju, ka tā dziesma palīdz. Varbūt es gribētu to dziesmu dabūt pa visām varītēm kaut kādu romantisku ārā. Jo tas ir tas veids, kā viens no veidiem, kā vīrietis var izrādīt no savu to romantisko dabu, kaut ko skaisti uzdziedot.
Nu, es domāju, teiksim, jā, kaut kādi kopdzīs, kaut kādi jau periods bijis kopā, un, teiksim, ir jau, teiksim, cik var dzīvot divatā. Vai jau, nu, teiksim, tā. Jā, domāju, pa nākotni savā ziņā, un cilvēki jau ir dažādi raksturi, dažādi, teiksim, tas viss, tas uzstādījums iekšējai, ārējais, un, teiksim, ir labi, kad sakrīt, teiksim, un saprotu, ka, nu, kas sakrīt. Jā. Kas sakrīt, tas virziens, tā vīzija, kad, kā saka, divi sirds savijās vienā un iet to ceļu kopā. Mēs varam ieskicēt kaut kādu, varbūt, kādu romantisku piedziedājumu kaut kādu, kas būtu, teiksim, tādā mazā prinča Covid vakarā, teiksim, jā. Tā ar kādu, jā. Teiksim. Svecis jau deg, viss jau notiek. Svecis jau deg, un jā. Tad, kā teikt, mazs pārsteigums. Pinis vērts, zilā lāsīlīts. Tev pinis vērts, jāsūs mīlis sīvālīts. Tev pinis vērts, tāds gaiš un nemirstīgs. Tev pinis vērts, es neieskicēju, tad svarīgi ir dziesmā arī iznāciens. Jā. Tā vienkārši viņi sēž, jā. Nevajag tā. Vajag tomēr tā kā, tu paliec te. Tu kā aizie varbūt uz otru istabu, jā, teiksim, ir tas vienmēr patīkami, tas iznāciens ir. Ja tas līdzīgi tagad dzimšanas dienā ar tortu, ka viņi iznās tomēr no kaut jā, būtu, teiksim, ja torta tā... stāvēja šitā, un tagad daudz laimes, tad paceļ vienkārši. Jā. A torta atnāk vienmēr. Aha. Un arī tu esi šī vakara torte. Un es sieviete vecīt. Grib panušķēties ar tevi. Un jā. Jūs kopīgi ēdat šo visu to, teiksim, to vakaru, jūs apēdat to vakaru, jā. Tad jā, tik dziesmas piedziedājums vienā brīdī, jā? Teiksim, ko mēs tā kā pārsteidzām. Viņš sauc, es nedarīju, ļoti precīzi ir, teiksim. Es mēģināšu otrā rīķī, tā. Otrā rīķī. Teiksim. Vienmēr ir svarīgi zināt, īstajā laikā beigt, kā teiks. Jā. Tā. Tāda ainiņa var būt. Tāda ainiņa var būt. Es nē. Var jau cilvēki rakstīt, ja ir kaut kā, teiksim, ir padomā vakars, teiksim, ko jā. Darīt ir tas, teiksim, kā pareizi secīgi salikt. Kaut kādu padomiņu, jā. Vai svecis pirms tam, vai, teiksim, ir kaut kāds cits, teiksim, kaut kāds virtenis. Vai... Jo varbūt arī ir kaut kādi cilvēki, kuriem īstenībā viss jau ir, bet tikai nav tā, teiksim, tā romantiskā pakāpiena, tie ir muzikālā, teiksim, tas fons, jo tik daudz stāsts ir dzirdēt par šiem gadiem, teiksim, grupas vēsturē, kad ir nu tiešām, nu, ir dzirdēts stāsts, nu, piemēram, kad ir bērni, kas ienākuši ģimenē, ja, un tad bērns tā kā nevajag kristīties, bet vedot uz mīlestības retrīti, ja, tā kā tādu svētības svaidījumu dabūt, un ir daudz brīžu, kur tā, teiksim, tā mazā brīža, teiksim, tā muzikālā, teiksim, tā dziedinošā spēka, tāda, bet tādu varētu teikt, ja, ka tieši tas ir tas pagrieziena punkts tajās attiecībās, un nu jā, nu, jā. Nu, kāds mēs esam attiecību mūziķis, jā? Katrs no jums abiem diviem, jūs domājat, vai nē, nu, kā katrs cilvēks samrot šinī, tā... periodā mēs dzīvojam kopā, un, teiksim, mēs jau muzicējam ar jūtām. Jā. Mēs katrs varam katru dienu kādu skandarbu uzmuzicēt, jā, uzrakstīt, dāvāt otram. Sāp citu, tā ir ļoti svarīga tēma, jo, kāpēc Jānis vēja. Tā ir ļoti svarīga tēma. Tev bija jautājums? Nē, es varētu patirpināt kolēģi tādā ziņā, ka uzmuzicēt un, teiksim, radīt kaut ko jaunu kādu dienu. Tas tiešām šajā laikā ļoti svarīga tēma, jo savā ziņā, nu, mēs šobrīd esam iedzīt tādā kā stūrī, jā. Nevaram, teiksim, mēs muzicēt, nevaram to savu vēst tādā normālā, teiksim, enerģijas apmaiņā cilvēks, tikai cilvēku vīrieti, sievieti, ja mēs nevaram to izdarīt. Un patiesībā, ja, teiksim, līdz šim grupai bija tas saugs, teiksim, cienot savu klausītāju, savu mūziku mēs neizpilnām, ja? Tad tagad jau mēs sākam domāt, vai mums nav jāsāk rakstīt dziesmas. Jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varētu, teiksim,
ierakstīt to dziesmu. Lai tā naudiņa nāk, un jā, mēs atgriežamies pie tā. Jā, un jūs esat nonākuši jau tālāk arī, vai jūs tikai padomājāt par to? Nu, saprot, arī mūsu kādās situācijām, mēs tagad esam, ka mēs negribam sāpināt, un tagad priekš mēs ar savu mūziku nāksim. Varbūt cilvēki, kas šobrīd skatās, klausās, varbūt tiešām varētu mūs tā kā vai nu iedrošināt, vai teikt, ka nu lūdzu tikai. Ka tā nav laba ideja? Jā. Vai ka tā ir laba ideja? Tu domā, ka ir laba ideja? Es domāju, ka tā ir laba. Es tiešām ļoti gaidu. Man labi, ka nospēlēsim. Es ļoti gaidu vienmēr, kad jūs beidzot saņemsieties un beigsiet tik ļoti cienīt to savu klausītāju. Paldies tev. Paldies par iedrošinājumu. Jā. Tiešām tās autortiesības jau, nu, tās, nu. Jo redzi, viss šī mūsu mazā saruna par pašizolācijas romantisko vakaru ar sveci zem pūra un iznācienu no stūra. Nu, draugi, nu tas izklausās pēc lieliska skaņdarba. Pareizi jau saki. Jā, jā. Jā. Nu, bet jums, nu kā grupai vai arī individuāli, kas šinī laikā visvairāk pietrūkst? Nu, skaidrs, ka nevar satikt cilvēkus, bet ir kaut kas, ko jūs esat piefiksējuši. Es nemaz nezināju, ka man tas pietrūkst. Vispār tā enerģētiskā apmaiņa, jā, teiksim, kad iziet, teiksim, saskarsmē ar cilvēku, jā, teiksim, tas ir. Jā. Tas ir. Un jo vairāk pulcējās vienādi, teiksim, enerģētiski noskaņoti cilvēki, tā enerģija, kas tur nāk ārā, jā, to tu nevari, diemžēl. Ir kaut kas, kas to var tomēr, nu, kaut nedaudz aizstāt vai kaut kas līdzīgs tam, kur var dabūt līdzīgus. Iepriekšējo pasākumu pildes var pāršķirstīt pie kādas muzikālas skaņdarbu uzlikt, jā, un pāršķirstīt, kā bija. Jā. Jā, teiksim, tu kliedējies, varbūt aizlido, kā bija, jā, tad. Paldies, tas ir lielisks ieteikums. Es visu laiku es domāju, kāpēc es kaut ko fotografēju. Pilns telefons ar bildēm. Un šis ir laiks, jo tev jau ir labi katru dienu, jā, mums jau pirms krīzes brīžam, mēs liekas tik labi dzīvojam, ka mēs nenovērtējam. Tagad mēs šķirstot tās bildes, mēs varam aizlidot apakaļ, jā, un novērtēt, jā. Jā, jā tiešām tās saskārsmes kontakta, teiksim, tiešām eksistenciāli pietrūkst, jo pie tā, kā mēs bijām raduši, teiksim, ikdienā, teiksim, iziet saskārsmē ar kā sakam, ar princesēm, jā, teiksim, tad tagad, nu, nu, tāpēc mēs tagad, jā, strādājam uz to Daugavas stadionu, un tur ir liels ekrāns Daugavas stadionā, tur būs iespēja cilvēkam būt. Bet tas jau ir kaut kur, nu, tas jau tas ir pavisam drīz, tas ir māja sākums jau nākamā nedēļa. Nu, precizēsim datumu, visu precizēsim. Nākamā nedēļa tiks, jā, kā sakas, izziņots, jā. Ar lielo ekrānu, divatā, vai jūs, nu, tā kā ar simfonisku orķestri, kas standarts lieta? Nedrīkst jau tur jau. Viņi varbūt attālināti, katrs savā. Varbūt. Mēs tu skaņojam. Nē, tādā ziņā jūs esat ideāls formāts, pieļaujamais, divu cilvēku. Jā. Nu jā, un Daugavas stadions arī ļauto, teiksim, to visu realizēt. Distancīti ieturēt. Jā, bet un tiešām neviens klausītājs uz vietas. Nevajadzētu būt, it kā. Nu, nebūs, bet klausītāji savukārt tiek aicināti, arī kurētu pačkastēt par šo Daugavas stadionu mājas lielkoncertu saucamo priekšā, jo, kad šo visu vakaru, protams, mūsdienās tam ekrānam liela nozīme, un tā interakcija, protams, ir svarīga, un jo šobrīd, kā teikam, jūs varat pačkastēt priekšā, ka mēs vēlētos aicināt cilvēkus iesūtīt mums video, vai mūsu Facebookā vai princmazais@gmail.com. Princ.mazais vai mazais princis? Princ. Mazais punkts bija aizņemts, jā. Tāpēc mēs princis.mazais@gmail. Tas bija brīvs, jā, teiksim. Tas. Jo šo vakaru, principā, mēs plānojam tā kā tajā Daugavas stadionā tādu kā nu, labo, teiksim, kā teikt, labo ziņu datubāzi principā uztaisīja, ka cilvēki padalās ar to, teiksim, ar tādiem, nu, kā teikt, jā, kolēģis, laikam jau pieminēja, tā kā būtu senos laikos, bija tas daudz laimes raidījums, jā, un tad cilvēki varēja sūtīt sveicienus, šobrīd ne tikai sūtīt sveicienus, bet arī tādus uzmundinājumus, varbūt kādas atzīšanās mīlestībā, varbūt kaut ko tam līdzīgi, un tad šajā koncertā tad mēs arī, kā teikt. Nu, diezgan daudz ir slikto var dzirdēt, jā, bet mēs gribam savu tādu labo darba datubāzi, jā, jā. Varbūt cilvēks dara to labu, viņš priecājās, viņš dejojā, viņš, teiksim, iesūta, viņš rada, viņš varbūt pat ignorēja šo visu epopēju, jā, teiksim.
viņu tas, teiksim, tā neskarjā. Viņš atrod prieku grūtā mirklī, un, teiksim, tā datumās. Un tā tipa video jūs gribat, un tad tie arī tiks tur rādīt. Jā, jā, tā kā dalīties ar to mīlestību, jo šobrīd tiešām liekas, viss ir tik slikti, viss tik slikti, bet patiesībā vienmēr, kurā sliktā mirklī ir, tas gan iekšējais resurs, gan ārējais resurs kaut kāds, kur mēs varam tiešām smelt to spēku un to, jā, tālāko soli. Un gribētos tā gribētos tā kā padalīties, jā, un tā kā vajag nedaudz vienam otru kā pacelt, un, teiksim, tajā vakarā, teiksim, noslēdzot to tiešai, mēs tiešām, saprastu, atstoties pēc gadiem uz šo laiku, jā, kad viss jau nebija tikai tajos tumšajos toņos, teiksim, tā. Jā, man ļoti liels prieks, ka jums ir plāns, un attiecīgi arī daudziem citiem, es domāju, ka ir plāns un kaut kas, uz ko skatīties uz priekšu, jo tā nezināmā nākotne, laikam, ir tas, kas visvairāk, nu, Nē. Bažīgu darbu. Šeit vismaz ir kaut kāds zināms posms. Nē? Nē, tā nav. Nē. Man personīgā, teiksim, tā doma ir tāda, ka pilnībā, bet tā kā agrāk mēs visi zinājām, kas būs, ja? Jā. Tas tā ir tieši tāda pati ilūzija un fantāzija, ja? Es tā uzskatu, teiksim. Nu, tu domāji, ka tu zinās, ka tev tur būs tas, nu, redz, tā nebija, ja? Un tagad noteikti tas pats principā. Jā. Tā kā, nu, Tā neziņa, saka, nevajag nu, tur spēlēties. Nepadomājies. Jā, varbūt vajag tomēr vēl šajā tagadnes mirklī tomēr centrēties un jā, nešaut pa tālu nākotnē un nedzīvot arī tajā pagātnē, teiksim tā. Mums ir labs laiks, kad skaņdarbam vēl, ja jūs... Es nezinu, kāds ir jūsu noskaņojums. Vispār sagatavojām. Es gan tā neteiktu, ka būtu kaut kas sagatavots, jo... Nē, Niki, ļoti īsti mēs sāksim no sākuma, pilnīgi. Zini, kas ir labā ziņa, ka šeit nekas pagaidām nav bijis līdz galam sagatavots, un mēs ik pa brīdim kļūdamies un neskatoties ne uz ko jums priekšu. Tādā ziņā perfekti ierakstīsieties. Nu, varbūt tad tu uzsauc kādu mums kodu, kādu mīlestības kodu, mēs viņu piespiežam, un kas būs tad jau tad? Es jau godīgi varētu neriskēt. To dzirdu. Es lai uzsauc, es ne. Jā. O, ne, paldies. Nu, varbūt mums kāds var piezvanīt, varbūt ziņu atsūtīt. Jūs gribētu noziet kaut kādu dziesmu, kur pilnīgi vienalga kāds ir pavadījums? Nu, mēs gribētu dzirdēt. 81? 81. 881 eiro, mums ir saziedots. Tev ir tik daudz. Tā, jā, tūdaļ es to pārbaudīšu, teiksim tā. Reka, nāk māksniekiem kaut vai naudiņi, nāks. Varbūt, kad valdība, ja klausās, teiksim, es tā šodien arī tā domāju, kas varētu mūziķiem, teiksim, būt tiekši. Saprot, ir platība maksājums, jā, teiksim, laukt uz tur kārtībā. Jā. Bet rudzis tu novāc augustā, bet naudiņi tu saņem visu gadu, teiksim. Mūziķiem var saprot, viņš varbūt, kad dzied vasarā, bet viņš jau uztur tonusā sevi. Saproti? Varbūt, ka tur ir kaut kāda, teiksim, novirzīta līdzekli, jā, teiksim. Uzturēšanai. Jā, mūziķi, teiksim, tur sevi tonusā, jā, un tad jau viņš dāvā savu prieku. Bet neviens jau nezin, teiksim, kas viņam prasīja to pusgadu, saproti? Varbūt tāds, tāds mākslinieks, tāds platība maksājums, varbūt, teiksim, kaut kā, teiksim. Mākslinieku uzturēšanas maksājumu, jā. Kaut kā tā. Kaut kur tur mēs arī esam. Protams, kārtībai jābūt, jā. Tur jau ar apsako lauks, teiksim, tur jābūt maliņas, viss tur smuki, jā. Tad jā, tur arī mūziķi apskata. Teiksim, ir sevi uzturējis kārtībā, un viņam ienāk, teiksim, tā malet. Nu tā, vienkārši tā. Ļoti jācer, ka ieklausīsies, ļoti jācer, ka kāds ieklausīsies šajā Fons idejā. Fonds kaut kāds, jā, teiksim. Bet, nu, gan pārsteigumi, lai skan, kas būs mūs. O, nav slikti pat labs tēmas. Tad mēs dziedāsim to, ko mēs sagatavojam pie šīs. Ar piedziedājumu, jā? Dzīve manā dzīvītē, nolēs tev saku. Dzīve manā dzīvītē, nolēs tev saku. Paie dzīve dzīvītē, brienot meža taku. Dzīve manā dzīvītē, nolēs tev saku. Solo!
saņēma. Tas ir uz tā kodu, ko iesūtīja cilvēki. Pamēģinās tikai skatītāji, un kas skatās, vai ne? Tikai skatītāji. Ilvāna un dzīvītē. Ko lai es tev saku, jā, teiksim? Nu, brīnišķīgi. Brīnišķīgi, paldies tev. Paldies tev. Paldies tev. Jāni, paldies, ka tu uzaicināji. A, mēs beidzam vai vēl? Dziesma nebeidzas, es nezinu. Dziesma nekad nebeidzas. Tiešām. Mēs varam apstādināt, bet dziesmai nedrīkst beigties mūsos. Jā, paldies jums, kungi. Gribu zināt, kas mums rītā pievienosies? Pasaki. Jā, es labprāt padalīšos ar jums. Gustavs Terzens. Rīt šeit pat, kur jūs tagad sēdēs. Kas ir Gustavs? Jā, Florence. Sieviet vīdīts. Jā, sieviet. Evi Weber, vēl viena sieviet. Da Gamba, Tumsa. Oh, cik skaisti. Mēs turpinam? Tā ir tā romantika. Es tā mēs jūt. Esam... Love song 0, 2, 0. Tas tiešām tagad tikai sveces, leduskapis vaļās.